вообще делаю, что хочу. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер, это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не там, где не рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да, да. Это я в Дубае, я еще отдыхаю. Да, я так богата, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, то тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил. Эти роликсы муж купил. Кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. I'm feeling alright. Do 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 do. Yo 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 yo. Čau, visiem labvakar. Pārbaudam, vai viss strādā, lūdzu. Vai jūs mani dzirdat? Vai bildīte ir, vai skaņa ir, vai viss ir? Es tā saprotu, YouTube'ā joprojām ir kaut kāds baigais šitas te. Delays, ne, bišķīt ir. Kopš pagājušās reizes vēl palicis tas dīlēts. Es tā arī neatradu, kur viņu varētu noņemt, ja godīgi. Tad nekur neko neredzēju. Ne, nedzirdam. Ok, Vērts, viss skaidrs, paldies. Čau, Vērts, čau, Jānis Boosted, Demon, Koferis, AKV Productions, Sorrow, Fuzix, Gusvalds, Markis, Peteris, Barča, Fan, Pivko, Jāzaps jau dzero aliņus. Ok, Jāzaps, ok. Ja tas ir īstais Jāzaps galkus tur četā. Jā, ir, bet kvalitāte, jā, nu, kvalitāte YouTube'ā ir kāda viņa ir, čau Rupuci, čau Arnold, bet YouTube'ā vairāk skatītāji, to mēs sapratām pēc iepriekšējā streama ar Jurku, kur mēs uzmaucām jaunu skatītāju rekordu, vispār bija 1500 skatītāji, man liekas, ka pēdējā reizē, man bija kaut kad 1500, bet man liekas, ka tas bija kaut kādi gadi 3 atpakaļ 4. Čau, Rībik, jā, es zinu, ka sūdīgi, bet es pēc tam savu bildi samazināšu un tad jau būs diezgan okei.
Kvalitāte bija pakaļā. Jā, čau Daren, čau Madar, Uldis, latviešu puika, Ralfs, Kristers, Rīzers, jau Jānis Būstad, Floki, jau Vasap. Karoči, man vajadzēs jūsu palīdzību bišķīt. Man ir ieslēgts TikTok lives. Vai jūs varētu lūdzu paskatīties, vai tas TikTok lives iet vispār? Please, help, vai iet TikTok lives, vai viņš strādā? Vai TikTok live strādā, please? Aiziet uz manu TikTok un pasakat, vai viņš iet. Čau, Ganja, yo, Skari, Ninja, Bumba, Ripo, yo, what's up, KP Music, Markus, Krister, Simons, Prūseks, yo, Prūseks. Tie ir īstie vispār, ja tas ir īstais Prūseks. Te YouTube'ā, karoči, var doties uz... Bē, es tev nospiedīšu, es pazudīšu laikam no šitā skrīna. Tas ir īstais paļu basu, pagaidi, es tev varu dot moderators, tikai lūdzu nebanojiet cilvēkus. Vienkārši tā lai es redzu. Iet, o, jau TikTok skatītā, jau Pelmenis, Kristers, Evalds, Matīs, Jāzaps Galkus, tas ir īstais Jāzaps Galkus tur. Vai kāds jau feiko viņu. Jau, WhatsApp, čau. Es sēdēšu TikTokā. Varat sēdēt TikTokā, varat sēdēt YouTubeā, pilnīgi vienalga. Vienīgais, kas no manis būs, tad, kad mēs ar Jāzepu pabeigsim spēli, vai arī varbūt kaut kur pa vidam, varbūt Jāzeps pateiks, tipa, man vajag atpūsties, vai ne, nu viss kaut kas var būt. Kroče, šodien būs Jāger Somas giveaways. Man ir Jāger Soma. Un šodien būs Jāger Somas giveaways. Jāgera Somas giveaways. Viss, kas būs jādara, vienkārši jābūt streamā. Būs jāieraksta streamā, tur nezinu, izsaukuma zīme Jāzeps un jāpiesako man Instagramā. Tas ir vienīgais, kas ir jāizdara. Bet tas būs YouTubeā. Tie, kas skatās TikTokā, tas būs iekš YouTube. Tā kā jums būs jānāk YouTubeā. Sorry, draugi, TikTok draugi. Es TikTokā neprotu uztaisīt tādu giveaway. Sarjan. Tur man tā nesanāks. Jau, bet tik nice, man divi čati reāli, ja te TikTok čats un YouTube čats. Kas tas bija? Kas tas bija? Tu man pauko Discordā kaut kur? Beidzot Somas giveaways. Jā, tas ir... izsaukuma zīme Soma varbūt būs. Jā, atstāsim izsaukuma zīme Soma. Cikos sāksies? Mēs ar Jāzepu sarunājam uz 21.10, 21.15. Tas ir tās rozītes atkal! Ok, labi, kamēr mēs neesam sākuši, paldies TikTokā par rozītēm. Tas atkal tās rozītes ranās, jūs man metat kaut kāds zvana signāls ir. Cik tas ir viena rozīte? Kad būs Jāzeps? Jāzeps jau ir ar manīm Discordā, viss jau ir gatavs. O, paldies, Kaktus, par Eiriku. Sveiks, mans mīļais NPC. Nu, labvakar, Kaktus, paldies tev. Vispār es neesmu NPC. Es esmu playeris. Es esmu playeris. Jau Kalniņ, what's up? Tepat sākt nevajag, kā jau zināms, vinētājs es. Kāds... Nē, vispār es šodien Jāzepam ir sagatavoti jautājumi. Vispār paldies jums par tām hantelēm un kaut kādām rozītēm. Tur TikTokā es tur visu nerubīju, kas tas ir. Karoči, 19 centi tie ir viena rozīte, neko savu, paldies, Lies. Jāzepam es esmu sagatavojis jautājumus, un, nu, zin kā, es nezinu, nu kā, nu man tie jautājumi liekas ekstra viegli, vai ne? Bet Jāzepam varbūt būs pagrūti, es nezinu, varbūt Jāzepam būs tieši otrādāk, man daži jautājumi likās diezgan pagrūti, Jāzepam varbūt liksies ļoti, ļoti viegli, tā kā es nezinu, tieši otrādāk varbūt. Tu jau nevaru uzminēt, zin kā, es jau nepazīstu Jāzepu tā dzīvē, tur tā, ka, lai... Eu, Nik V, paldies tev TikTokā par kaut kādiem visa veida hantelēm, zibentiņiem, bumbiņām kaut kādām tur. Paldies liels. Jāņči, čau, Zdaro, Kaktus, paldies tev par Eriku, labvakar, jau. Jāzeps jau sadzēries? Nē, Jāzeps vispār viskārtībā Jāzepam, es nezinu. Viņš tur teica, ka, nu, lūpas slapina, neteikšu ar ko, viņš pats pateiks, ja viņš gribēs, bet viņš tur slapina, viņš jau gatavojās. Viņam jau visi gatavi. Vienīgais, ko Jāzeps pateica, kas viņam nav drauga, kam pazvanīt viņš varētu, ja viņš izvēlēsies tās papildu iespējas. Vot tur ir tā problēma. Varbūt kāds grib pieteikties.
Varbūt kāds grib pieteikties. Būt Jāzapa atbalsts, tipa. Nu, viņam, ja viņš izvēlēsies papildu iespēju, kā saka. Tu jau zini, ko sarunāju, diskotā paskaties. Funzi, es uztaisīju jau. Funzi, paldies tev par Eriku, es jau sataisīju. Pačeko čatā, tev jābūt jau visam. King Arthur, paldies par desmitnieku, bratka. Tas ir Juris, ja kas. Sveiki, YouTube skatītāji. Tas bija Juris, ja kas. Tas bija Juris tur. Paldies, King Arthur, bro. Paldies tev liels par desmitnieku. Jo, labvakar. Kredīts nav? Nē, Jurim vienkārši... Oj, ne Jurim. Jāzapam, nezinu, viņš neatrada draugus, draugu, kam pazvanīt. Viņš teica tagad, ka mēs ar viņu bijām šajā te voisā, viņš pateica, ka viņš jau tā kā ir it kā tur kādu ir atradis, cipa kādam tur it kā varēs pazvanīt. Tā, ziniet, ko es tad neesmu izdarījis? Es tad neesmu izdarījis vēl vienu lietiņu, tu lītās. Līga būs palīgā Galkusam. Es Galkusam pateicu, ka ja kas viņš var droši saukt līgu, bet vai viņš sauks līgu, es nezinu. Paldies tev, Artur, par atbalstu, labvakar. Kurš atcerās? Ir atrada. Ok, Jāzaps atradu palīgu. Paldies jums TikTokā par kaut kādām rozītēm. Kas pie velna tas ir? Man kaut kādas sirsniņas tur sūta. Es tak neko nerubīju, jaunieši. Kas tas ir? Ko jūs man sūtat? Kas pie velna tas ir? Generāli, kāda tev pelīte? Man ir Logitech G305 ar baterīku. Man ļoti patīk. Maziņa forša pelīte. KTV Next. Es tur pabeigšu iepriekš, ko es teicu, un tad par KTV pateikšu. Kurā palika jautājumā, Juris? Karoči, es atceros, ka Armands bija trešajā līmenī, bet Armandam bija tāda pagrūta jautājuma. Man liekas, ka Armands bija trešajā līmenī. Juris tika līdz trešajam līmenim, ja nemaldos, vai otrajā līmenī kaut kur, jā, papisē. Karoči, Jāzaps, man liekas, es kaut šeit skatījos tos jautājumus. Jāzaps, man liekas, varētu šodien mierīgi uzvarēt. Man liekas, ka Jāzaps, ja spēlēs gudri, ja Jāzaps spēlēs gudri, viņš mierīgi uzvarēs. Mierīgi uzvarēs. Jāzapu apsveicu. Es Jāzapu apsveicu, bet es būšu ļoti priecīgs, ja mēs tojot, kad ar Jāzapu satiksimies, nu, tā kā, ar intervijas fonu, tad es ceru, ka jūs šito te... Walking Roll, paldies tev par desmitnieku. Jesus, jūs man šodien džuisot. Paldies, jaunieši. Paldies, liels par atbalstu. Paldies, Roll. Čau, bratka. Čau. Paldies, Walking Roll. Paldies, Walking Roll, par desmitnieku. Paldies tev liels par atbalstu. Paldies, jaunieši. Runājot par KTV, ar KTV es esmu uz Viļņa, kā saka, uz sakariem. KTV man pats uzrakstīja, KTV man pateica, ka viņš ļoti grib piedalīties, bet ir viena ļoti būtiska problēma. KTV nav datora. Viņam ir tikai telefons. Viņam ir telefons, nu, tā kā, viņam tur ir tas... Video mikrofons viņam ir, bet es nezinu, kā viņš lasīs jautājumus. Tā kā es nezinu, kā ar KTV tik galā. Viena roza, viens eiro, nedirs. Man, karoči, tik tā kā sūta te tās rozītes, 15 rozītes. Vēl kaut ko, tikko nogiftoju 25 rozes. Paldies jums tik tā kā es nerubīju, kas tās rozes ir, es nezinu. Es nezinu, kur tur kaut ko skatīties. Man kaut kādi dimanti te rāda, gifteri kaut kādi jaunieši. Paldies liels. Emīla Durņeva nākošā? Nē, Emīla Durņeva nebūs. Nākošie man ir pieteikušies vēl cilvēki pirms KTV, ja KTV vispār būs. Bet es jums neatklāšu, kas tie pa cilvēkiem ir. Kaču būs interesanti. Bet sabiedrībā atpazīstama cilvēka noteikti. Tikai atpazīstama. Lai brauc pie manis. Lai KTV brauc pie manis. Cikos sāksies? Mēs tūlīt sāksim. Būtiski pāris minūtes un mēs sāksim. Tūt vēl, jūs varat uzdot savus pēdējos jautājumus, kas jums varbūt, nezinu, kaut kas interesē. Es mēģināšu ātri atbildēt un tad mēs maucam. Ar Galkusu mēs tūlīt būsim online. Galkus jau ir kamera, viss ir. Vienkārši tāds 10-15 minūšu iesākums, nu, ķipa, iesildīt strīmu, kā saka. Kantele 1-2 eiro? Da tu dirs man! Datora nav, iPhone 16 gadniecai gan nopirks. Nu jā, varbūt. Jā, viņam nav, viņam nekā nav.
Tā, TikTokā man arī tur raksta bača next, ar baču arī varētu kaut ko sarunāt, bet par ar baču, kur viņš problēma ir tāda, ka tur vajag budžetiņu bišķīt, nu tā kā baču pa brīvo nenāks, zin kā, bačam vajag bišķīt, nu, nu, kā saka, samesties tur, kur viņš tā kā ar baču ir pagrūti, bet var, ir iespējams, ir iespējams. Kaut kādu killeru man raksta TikTokā, generāli man nakti YouTubeā vai TikTokā labāk, moši kaut kāds dīlēs. Skatieties paši, es cenšos lasīt gan tur komentārus, bet... das pūko, paldies tev pa pitaku, paldies liels. Gribēju nomest kalniem, bet viņš nestīmo, tāpēc metu tev. Kāds sakars? Kāds sakars? Gribēju nomest kalniem, bet viņš nestīmo, tāpēc metu tev. Jo, Brigzi. Ok, paldies, das pūka pa pitaku, paldies tev liels par atbalstu. Nu, Jurka, moš vakarā strīmo, zin kā, tu jau varēji splitot, var jau, zin kā, un tā. Vienmēr var un tā. Lai kā tā vēja iet uz bibliotēku piesēsties pie datoru. Bibliotēkā vispār tur vilks, nu, bibliotēkā Discordu vilks bibliotēkas dators. Es bibliotēkā neesmu bijis ļoti ilgi. Kirito 21, Kalniņš arī čatā. Jau, Jurka, jā, es redzēju, Juris bija čatā, jau, Jurka. Čau. Tā, man TikTokā jautā, kādus games es spēlēju. Ok, tie, kas nezin, es pārsvarā strīmoju Twitchā, ok? Gan TikToks, gan YouTubes man ir otrajā plānā, es strīmoju Twitchā. Manā profilā gan TikTokā, gan YouTubeā jūs varat atrast manu linku uz Twitchu. Nākat uz Twitchu, followojat, vai arī nākat uz manu Discordu, vai arī sekojat manu Instagramā vienalga, piesakojat tur, jūs atradīsiet manu Twitchu. YouTubes un YouTubes pārsvarā, kur es tagad taisu, tikai ir šovus YouTubeā. Iespējams, nākotnē tie paši šovi būs arī tikai Twitchā. Tā, ok. Es domāju, mēs varam iet pie Jāzepa. Šodien Jāzepam ir vārda diena. Jā, čat, davai tā, davai izdarīsim patīkam Jāzepam. Nu, uzmundrināsim, iedosim viņam nedaudz morālo boost, ok? Bļum, walking roll, paldies tev liels pa pitaku. Paldies tev. Vai es nomazgāju mašīnu? Jā, es toreiz biju nomazgājis, bet viņa atkal ir netīra. Viņa atkal ir netīra. Jā, es nomazgāju, bet viņa atkal ir netīra, bet es taisos tagad, vēl bišķī ciltāk paliks, es kaut šī taisos aizvest mahu, tā lai viņu pilnībā, nu, izsūc visu netīrumu, pilnīgi tīru viņu padara, karoči. Vot tā vot. Paldies, Walking Roll, par atbalstu, paldies. Ok, mēs sāksim. Tātad, ko es gribu no jums čat? Davai tā, tur uz ekrāna parādīsies Jāzeps. Jāzeps pateikt savus pirmos vārdus, cipa tur čau. Es gribu, lai jūs čatāt tur TikTokā un YouTubeā spamojat apsveikumu viņu vārda dienā, ok? Bišķīt uzmundrināt Jāzepu, viņam tomēr priekšā ir 15 grūti jautājumi. Ja viņš atbild pareizi, tad tālāk es tos noteikumus pastāstīšu, karoči jūs varēsiet, karoči dzirdēsiet. Tā, jo, es slēdzu iekšā Jāzepu. Tā. Jo, Jāzep! Tu dzirdi mani? Jā, čau. Čau, kā iet? Tu esi laivā, viss. Tevi visi dzird. Jā. Tevi visi dzird. Tevi visi apsveic vārda dienā. Tā. Tevi visi apsveic vārda dienā. Es tevi arī apsveicu vārda dienā. Man tāds Lievijas apsveikums. Es tevi tā apsveicu. Es tevi apsveicu un novēlu tev šodien tikt līdz... Koču atbildēt pareiz visiem jautājumiem. Ja nu nesanāks, tev vismaz tikt līdz pēdējiem jautājumam, ka viņš uzlikt latiņu visiem nākamajiem, vot tā vot. Tā, tev rekur sveic var. Jā, starp citu, mēs kad spēlēsim, tad čatu gan slēdz ārā, jo ļoti bieži čatā pasaka pareizo atbildi. Nu tā kā, zin kā, tipa, nu nečītot, nu pats saprot, vai ne? Interesantāk jau spēlēt, lai, nu, nečītojot. Tā vot. Jā, tā. Kamera tev kaut šitā arī paliks, ja? Garsānu. Ok. Kutu to? Mēs ar tevi sazvanījāmies pirms streamu, tu jautrāks izskatījies. Tagad jau bēdīgs kaut kāds jau. Viss labi? Viskārtībā? Viskārtībā. Jā, viskārtībā? Šitā atraukums pirms vētras, zin kā. Nē, viss būs chill. Viņš mazliet pa klusu. Ok, redzu, man saka, ka tu mazliet pa klusu, es tev to bišķīt. Iebūstošu klubā bišķīt.
Parunā tagad. Nē, jābūt ir okei. Nu jābūt ir okei čatu, viņš ir... Oj, kas tur brīn palika? Čatu viņš ir reāli iebūstots klubā, es tad pamēģināšu sev vēl šitā pieslēgt. Tā, tagad parunā. Jābūt ir normāli tagad. Jā, jābūt ir okei. Sakautrējies, nu bišķīt sakautrējies, tas viss kārtībā, zin kā. Liela publika te un tā, tad daudz ko mūs uzzināsim. Okei, okay, Jāzab, tātad... 800 cilvēku skatās. 800 jau? Man es neredzu, man ir izslēgts. 851. Okei, okay, mēs sitīs. Mums jāsat šodien rekords. Man pagājušais rekords ir ar Juri, viņam kopā ar viņu bija 1500. Domā, šodien pārsatīsim ar tevi. Tagad augat skatītē, zin kā. Nē, nu ja vēl katrs iešēros kaut kur tur Facebookā, zin, draugos, tur mamai, tēti, momai, tur, zin kā, tur vēl var. Vēl pāris skatītājs varam noķert. Tas gan, jā. Ok, Jāzep, tātad, kas ir mainījies koš pēdējās reizes, kad mēs ar tevi satikāmies? Tie, kas nesaprot, mums ir būs maza intervija, es biju jums pateicis iepriekš, mums būs tāda maza mini intervija ar Jāzepu, un tad mēs tā mauksim iekšā spēlē. Skaļāk, vēl skaļāk? Nu, cik var skaļāk vēl? Viņš jau tā ir skaļš. Viņš pagriež savu telefonu skaļāk. Vai ne? Ar ko viņš skatās. Tā, parunā vēl. Parunā kaut ko, pasakies. Es jau parunāju, nu. Kā es? Es jau parunāju. Nu, čau, Markus. Razer headset nevar būt tik sūdīgas austiņas viņam. Nē. Tur viss kārtībā. Tur varbūt mana kaut kāda tehniskā problēma, kā saka. Tagad vajadzētu būt okei. Okay. Arī varbūt. Okei, okay, nu tātad pagājušo reizi, kad mums bijām ar tevim tikai intervija. Ja nemaldos, tas bija pagājušajā gadā, vai ne? Mēs vienkārši tas bija pagājušajā gadā vai aiz pagājušajā gadā, jā. Pagājušajā gadā, jā. Vai aiz pagājušajā gadā? Pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā. Okei. Okay. Tātad mums bija šitas te ģeniāli tevi dzird, bet knapi. Nu kas, nu ir tagad viņš ir skaļš. Viss tagad ir skaļš, viss jūs man troļojat tagad, jā. Fitēs man arī bieži vien, kad es pats stājos tiešrēdz, man arī šitēs pats bieži vien ir skaļāk. Un tad viņš... Arī tik pasaka čatā, kad kamera nokārusies vai kaut kas. Okei. Okay. Tā es tur kumpīt parasti caur diviem monitoriem. Viens man tā kā gameoju un otru, kur četru skatos, bet pagaidām, ka man ir soundbars, man doma ir šito te vesamountu nopriku, kur uzlikt otru monitoru virsū. Čipa mountu, kur divas monitorus uzlikt? Jā, man vienkārši man soundbars maisa. Soundbars. Tā kā man bija, ja tu redzēji, tiktu, ka man bija viens monitors otram blakus, man gribās, nu tā kā. Ja tu esi redzējis tik, kā tev ir arī viens monitors virsū, otra virsū. Jā, man ir trīs monitori. Man ir viens augšā un divi. Tā kā divi un viens augšā pa vidu viņiem. Nu, man principiālā diviem būtu labi tā kā. Nu jā. Kad kaut ko jau ir jāsāk. Viens skatumu, viens ir gamingam. Jā, es tagad vispār nevaru iedomāties, kā ir būt, pieņemsim, ar vienu monitoru. Ar diviem es jau kaut kā vēl varētu. Nu, laptopu blakus paņem, ja tu gribi tu čatu lasīt, laptops pilnīgi pietiek. Okei. Un pēr tā nenoslogo. Esmu tā arī strīmojis. Labi. YouTube. Vienīgais caur YouTube konti jāsavieno ir. Okei. Okay. Interesanti. Kas tev ar datoru notiek? Tu tur datoru upgrade'o, vai ne? Videokarti ieliku. Tikai videokarti, bet tev bija 1060 un tagad tev ir kāda? Es aizmirsu. 3060. Tu sapēc, ka tev ir labāka vidiena nekā man? Reāli. Nu, bet man reāli sūdīgāks procesors paļubomu. Nu, paļubomu. Tās paldies pašāk. Jā, okei. Labi, kas ir... Paļuboma ir... Tā kā būs finanses, te jau paņem šī 5-11 paldies. Okei. Tu taisies streamot, varbūt? Nu, vairāk. Es zinu, ka tu streamo YouTube. Nu, man nav laika vienkārši šitam te visiem. Es tā kā gatavojos un... Okei. Tad kaut pagājušās reizes, kad mēs ar tevi satikāmies uz interviju, tieši tāpat tādā pašā veidā, ja caur Discordu un tā, tad vēl tikai vēl Līga bija klāt. Kā jūs esat kopā ar Līgu, jums ir, man liekas, ka bija jau pagājis jau kaut kāds laiciņš, kā jums tik...
kā jums piedzima sīkais. Kā iet tagad? Nu, jā, pastāsti, Jāzab, kā iet tagad? Kā ir pagājis normāli, gads? Normāli, nesūdzos. Tādā ziņā es nesūdzos. Sūdzēties nevar. Sūdzēties nevar. Okei. Okay. Tā kā visi iet uz augšu, tā kā iet uz labo pusi ar katru tur mēnesi. Vai kā? Alo, Jāzab? No. Tu ielegoji kameru. Es tā arī sapratu, man tā mēdz notikt. Tev vajadzētu jau beidzot. Tev vajadzētu beidzot jau webkameru kaut kādu. Tā bilde, kas tev palika. Man tas telefons bļāviens bīzbesī. Tagad jābūt. Būtu jābūt. Vajag gaidu. Ir atlagos. Ir. Viss čotka. Datoru rādi flexo tagad? Nē, tā tikai. Lai tu redzi. Ā, nē, redzu. Kurs dators. Fuck. Kas notika? Tirsā. Tu izlēji kaut ko? Nē, viss kārtībā. Protams, ka izlēju, bet uz klavieres. Nē, sūca, neiest reāli, man vēl viena klaviera ir. Bet viņš tā tāda diezgan laba, lai zaudētu. Bet ļoti ceru, viņa šito spriedzi izturēs. Ļoti ceru. Es ceru, ka mēs tiksim līdz jautājumiem, kamēr tu tur vēl neesi iznesis visu māju. Nē, viss kārtībā, viss ceļš. Ok, kas ir skatītāji uzdeva interesanti jautājumu. Es nezinu, tas gan jau skanēs nepareizi no manas puses tādā ziņā, ka nu, uzreiz tāds jautājums un tā. Bet skaties, viens jau mazais ir, vai tu plāno nu, nākamo otru, vai varbūt līga vēlās otru, vai mums kaut ko mēs... Vēlāk kaut kad tā, vēlāk. Bet tā kā ir domas, vai ne, uz to pusi, ka varētu vēl... Jā, es te pārbaudu man, vai te viss strādā. Ok. Pagaidām ir safe, izrādās, ka jā, normāla klaviatūra. Ok, saki, ka tu esi gatavs, ka tu esi atpakaļ pie mums. Jā, viss kārtībā. Vai tu esi gatavojies šodienas šodienas šovu? Atkal nokārāt, jā. Nē, viss kārtība, es tev pateikšu, ja nokārsies, es tev pateikšu, nesatraucies, to var neskatīties. Neesi gatavojies šodienas miljonāra? Nē. A kā tā, nu... Paviet, kur strādā par brīnumu kaut kādā aplieta. Okei. Okay. Kas tev ir pa klaviatūru? Bišķī trāpjās, Rocket Horde AMO. O, Rocket, tas nice. Es tad citu man tikko atgādināju, man ir arī... Membrāna. Tiešām bet, ļoti laba. Bet man patīk membrāns. Eku bišķīt var redzēt. Galvenais. Viņam vēl palmaris cira, ņemās nost. Zinu, tiešām, ja tu ilgi geimo, tad nu tiešām laba. Man patīk membrāns, tāpēc, ka klusas viņas ir. Nē, nu šitā ļoti laba membrāna klavitur. Man pašam paņēmis biju. Klusa? Mehānisko. Jā, šitā tiešām klusa tāda. Okei. Tad tu neesi gatavojies šodienai? Tā kā vispār neesi gatavojies? Nā, pilnīgi. Okei. Okay. Es bez emocijām. Okei, tad ļauj es tev pastāstīšu, kā notiek spēle, jā. Tātad, tu redzi, jā, vai ne, spēles ekrānu, nu, to spēles, ko es tev šeiroju Discordā. Jā. Okei. Tas nice. Tātad, tu labajā pusē redzi jautājumus, 1, 2, 3, 4, 5, tavā gadījumā ciparus tev tur tos, naudas ciparus tev nav jāskatās, tie ir nepareizie, pareizēji manā strīmā, bet manu strīmu tev skatīties nedrīkst. YouTube. Jā, YouTube tu vari skatīties, bet izslēdz ārā savu čatu vai kaut kā paslēp čatu kaut kādā veidā, jo čatā bieži vien tiek mestas pareizās atbildes un tas būs vienkārši nu, negodīgi. Tu to pasties čatā, aha, pareizā ir šitā un tad nevajag. Tad tev ir būs 15 jautājumi, atbildot uz katru jautājumu pareizi, tu iegūsti naudu. Tātad pirmais jautājums ir 1 eiro, nākamais ir 3 eiro, 5, 7, 10.
katri pieci jautājumi ir kaut kāda cietā summa, pieņemsim, ir 10, pēc pieciem jautājumiem ir 40, un pēc nākamajiem pieciem jau ir 100. Tātad tavā ceļā ir divas cietās summas, ir 10 eiro un 40 eiro. Tas nozīmē, ka, ja tu tiec līdz 10 eiro un atbildi pareizi uz jautājumu, tad, ja tu gadījumā atbildi nākamajā jautājumā nepareizi, tad 10 eiro tev paliek, ja? Vai ne? Tu zaudēji, bet 10 eiro tev paliek, tā ir tev cietā visi, ja tu tiec līdz turnē, tad viss kārtībā. Tu tikpat labi vari arī izņemt. Nu, pieņemsim, tu esi atbildējis pareizi un ticis līdz pirmajai cietai summai 10 eiro, nākamo tu atbildēji atkal pareizi 15, sam atkal atbildēji pareizi 20, un tu saproti, ka viss es vairāk negribu spēlēt, es nezinu, es iešu prom kā leģenda, viss es ņemu 20 eiro ieprojumu, tā tu arī vari darīt, mierīgi darīt, bet nu, tad tu saproti, ka nu, tā kā tu neuzvarēji, bet tajā pašā laikā tu uzvarēji, bet tu varēji iet tālāk, varēji neiet tālāk. Nu, kaži tas ir tavā ziņā. Tu, ja tu izdomā, ka tiec līdz kaut kādai summai un izdomā, nē, es tālāk neiešu, es ņem ārā, tas ir tavs, tu to vari darīt. Spēlēt tev ir trīs papildu iespējas. Pirmā ir 50-50, es domāju, ka tas tev ir skaidrs, tev vienkārši divas nepareizās atbildes tev noņem nost, un tev paliek viena pareizā atbilde un viena nepareizā atbilde. Tā kā tev vienkārši vieglāk ir izvēlēties. Tas ir viegli. Tad nākamais ir zvans draugam. Zvans draugam arī diezgan vienkārši, nu, tev ir no pirmā līdz piektajiem jautājumiem tev nav laika ierobežojuma. Sākot ar piekto jautājumu, tev ir laika ierobežojums. Tas nozīmē, ka tev ir 30 sekundes, lai piezvanīt. Nu, ar sākās zvans, sākās laika atskaita ar to brīdi, kad tu piezvanīji savam tur draugam, draudzinē vienalga. Un tu sāki stāstīt jautājumu. Tad tev ir 30 sekundes atskaita, tev ātri jāpasaka jautājums. Jādabū atbilde, cerams, pareizā no sava drauga. Un... Jā, nu, tad tu vari izvēlēties, ko tu atbildētu. To, ko tev pateica draugs, vai tu ko pats izdomētu tur vienalga. Un trešā pēdējā papildu iespēja ir palīdzība no zāles. Mūsu gadījumā tā ir palīdzība no čata. Tev, ja tu izvēlēsi šo papildu iespēju, tu vari iet manā čatā. Un čats tev spamos pareizo atbildi. Nāmīn, es ceru, ka viņi tev spamos pareizo atbildi, vai ne? Tā kā tas ir... Nē, nu jā, nu tu vari, jā, tu vari pateikt, lūdzu, pasakiet man pareizu atbildi, un tad arī viņi tos... Arī varu tikpat labi arī izgāsties kā veca sēta. Jā, kā veca sēta var izgāsties, tu vari pateikt, tā viņi tev zini nepareizos pamos, nu tā kā, nu tur ir tāds trīkī, bet pārsvarā vienmēr visi ir pretīm nākoši un tev pateiks pareizo, šito te, pareizo atbildi. Jā, varbūt es kaut ko vēl esmu aizmirsis. Kaut ko varbūt vēl esmu aizmirsis. Nezinu, čat atgādiniet man, ja es kaut ko vēl esmu aizmirsis, kaut ko vēl neesmu pateicis. Tomēr pašērosim skrīnā. Nē, es nevaru. Gribēju. Nē, es nevaru. Jā, kamēr es ar tevim sarunāju, es nevaru šērot skrīnu Discordā. A tev nevajag šērot skrīnu? Nē, es vienkārši gribēju, nu, viņiem tur pašērot. Kam tu gribēji pašērot? Streamu. Vienā grupā tur. Tu vari iemest linku vienkārši, YouTube linku vari iemest un... Arī. Ok, tu zini, kas ir mīmu tiktu kā jauno side-eye? Bombastic side-eye. Nav dzirdēt bombastic side-eye. Ok, nesadzirdēs. Ok, tā, čat, varbūt jums ir kaut kādi pēdējie jautājumi Jāzepam, pirms mēs sāksim spēli, jo kā mēs sāksim spēli, es mutēšu nost alertus, un jūs nevarēsiet tur, nezinu, kaut kādā veidā mūs distraktot, tāpēc tagad ir pēdējā iespēja kaut ko pajautāt, nu, tur, nezinu, mini interviju, kā saka, un tad mēs sākam. Varbūt tev jautājumi Jāzep kaut kādu, bet tu kaut ko nesaprati varbūt, kā maukt. Nā, viss kārtībā pa lielam. Ok, es tev iesaku arī, redzi, es tev streamoju, es tev iesaku arī tojā Discordā, tajā, nu, tur to skaņu ieslēgt, jo tur ir mūzika arī. Zin kā, tad mūzika tad ir piedot to vaibiņu piedot. Tā vat. Tā kā vari ieslēgt. Tagad vēl nav mūziciņas, bet nu, būs. Tā, jautājumi. Kādi jautājumi? Neredzu neko normāli pagaidām. Tiktu kā Jāzeps nav dzirdams?
What? Jāza parunā lūdzu. Kā? Kā? Nē, es dzirdams. Kā tas var būt? Nezinu. Klausies, es laikam zinu, kāpēc. Nomūtoji man TikTokā. Jā, es tevi TikTokā nomjūtoju. Tā, paldies, TikTok. Paldies, paldies, Raimond, paldies. TikTok, tagad jūs dzirdat Jāzepu? Es netīšām ne to laikam. Tā, TikTok, tagad dzirdēju. Viskārtībā, viskārtībā. Tagad ir labi. Sorry, TikTok skatītājs. Sorry. Es ieslēdzu skaņu. Mana vaina. Es arī. Mīļākais Aliņš, re, kur ir jautājums. Tā, Jāzep, tā kad spēlēsim spēles, slēdz ārā, lai neredzētu neko. A tu tik tā kā arī tev pareizās atbildes. Nā, pārbaudīju tikai. Labi. Tik tu kā kas notiek. Pats teicu, es arī pārbaudīju. Labi. Tā, par, šitas te, mīļākais Aliņš tev jautā skatīties, kāds tev mīļākais. Piebalgas, bauskas, tērvetes. Okay, tumšais vai gaišais? Vai kam tu vairāk atdod priekšroku? Nu, jebkas, kas labi garšo, tikai stikla pudelēs. Okay. Par ētam okay. Arī jo, tur, skatā bunģa, bet plāstmasnieki, nu tie man izgājuši galīgi no topa, galīgi lē. Okay. Jā, par ētam, ja kaut kāds piebalgas, kaut kāds tāds jēdzīgs vēl tad, jā. Okay. Bet tā pēdējā laikā tikai stikla. Sapratu. Tā, nu, man saka, ka joprojām tev klusa dzird, man liekas, ka kaut ko man te, nu, fufcēt, nezinu. Tāpēc, ka... Tā būtu. Jā, man liekas, ka tevi ļoti labi var dzirdēt. Protams. Tā, labi. Nu, ko, Jāzep, vai tu esi gatavs sākt? Jo, viss... Tev... Tā. Jā, starp citu, ja tu gadījumā spēles laikā mēs tur ejam pa jautājumiem un tu saproti, ka gribi paņem pauzīti, droši saki, ņemam pauzīti, zin kā, nu, tur atbildi pareizi. Un tad nākamo jautājumu vienkārši nerādu, mēs paņemam pauzīti, pačilojam vai ne, tur, nu, tur uz stulotu aiziet. Pakaļ aliņam aiziet, nezinu, ieliet ūdeni un tā tālāk, jā, tā kā droši. Sjo, tu esi gatavs? Protams. Okei, nu tad, kā saka, aiziet, es mēģināšu tā mūziku ieslēgt tā. Jāzeps Galkus! Graustu miljonārs! Part 1, varbūt būs part 2. Tev redzēsim. Varētu, jā. Varētu. Pagana. Šo, es mainu, Jāzep savu seju, visu mainu. Labdien, Jāzep Galkus! Jūs esat sveicināti Graustu miljonārs spēlē, kurā jums ir iespēja uzvarēt 100 eiro, atbildot pareizi uz 15 jautājumiem. Vai jūs esat gatavs sākt un es jums parādīšu pirmo jautājumu? Protams, bez šaubām. Nu, ne jau ielagoju kameru. A, neielagoju. Ne, viskārt. Ok. Jā. Pirmais jautājums, Jāzep. Kura no šīm valstīm nav sauzemes robežas ar Latviju? Kā tev ir ar geogrāfiju? Man pagaid, man jautājums darētu būt paļa aizskava. YouTube, tā ir mūsu... Bet kāpēc tu YouTube'ā skaties? Tev Discordā jāskatās, es tev šeiroju ekrānu. Discordā. YouTube'ā neskaties, YouTube slēdz izvar ārā. Tev tur ir drūkas kļūta, tev es pateikšu. Jā, es tev šito te... Tur ir drukas kļūda arī redzu, bet neskatoties uz to, šai programmai dažreiz nerādās garumzīmes un tie žiņi un tā tālāk. Līdz ar to, nu, es domāju, tu jautājumu tu saprati. Tā ir tāda maza drukas kļūda, nav ko tur skatīties. Jā. Tā, nu, gadās, zinu kā... Pirmais vārds. Grūts jautājums bija. Bet tu redzi, tu caur Discordu tagad skaties, vai ne? Jā. Okei, okay, tad neesi. Caur Discordu, kā tev ir ar geogrāfiju vispār? Nu, teiksim tā. Kā skolā gāja? Uz jūs? Nopietni? Protams. Nu, nē! Nu, ne jau tu izmantos papildi iespējas pirmajā jautājumā. Nē. Labi. Apdienošu kāds, protams. Okei, tad pirmie atbildšu varianti, kā saka pirmajām jautājumiem. Kura no šīm valstīm nav sauzemes robežas ar Latviju? Atbildšu varianti. Igaunija, Lietuva, Baltkrievija, Polija.
tik viegls, ka es te varētu mierīgi ņemt D variantu. Tu esi pārliecināts, ka tas ir D variants? Igaunijai ir sauzemes robeža Lietuvai, tik un Balkrievijai arī. Tā kā te nav variantu vienkārši. Nopietni? Es... No. Okei, okay, okei, okay. Es teicu, ka Jāzup šodien varētu tikt arī līdz pēdējiem jautājumiem, tad galīga atbilde ir D, ja? Jā. Un tā ir... Pareizi atbilde, Jāzup, apsveic tevi ar 1 eiro, 1 eiro ieripoja kabatiņā, es domāju, ka mēs turpinam, ja? Tu neņemsi ārā, nekāršot, visdraus nebūs, ja? Ne? Tikai prikals tād, kad es daudz skatos Google Maps. Jā? Ko tu meklēties Google Maps? Nē, bieži vien. Prikola pēc zinkām pastāsts. Prikola pēc pastāsts. Labi. Tu esi gatavs nākamajam jautājumam? Atceries, ka nākamajā jautājuma iet ar vien grūtāk un grūtāk. Nākamais jautājums. Kāds bija Šreka draudzenes vārds? Šreku esi skatījies vispār? Multeni. Tāpēc arī smējos, ka es jau zinu, man jau tā atbildi galvā skan. Jā? Nu, skaties uzmanīgi, skaties uzmanīgi, tur varētu būt sudīgi. Kāds bija Šreka draudzenes vārds? Atbilžu varianti. Fiora, Forus, Duilze, Fiona. Loģiski, nē. Kas Fiona? Tur, kas neatbildēt? Protams. Ne Fiora, ne Forus, ne Duilze, bet Fiona. Tas bija laikam jau, ja es nemalu, tas bija otrais Šreks. Atikam. Pagaidā, pirmajā šarkā, kas bija? Es nezinu, otrajā, otrajā viņiem tur. Trešajā sīkai tur bija kas tur. Okei. Okay. Čat, ja jums būtu jāizvēlās, ko jūs izvēlētos? Okei, okay, tad tava galīga atbilde? Nē, protams. Pārliecināts, izvēlamies D, ja? Es nevilkšu garumā, es uzreiz. Mums nav kur steigties. Jāzeps izvēlas D variantu un atbilde ir... Pareizi, apsveicu Jāzepa. Apsveicu tevi ar 3 eiro kabatiņā. Es aizmirsu atstāt atāt šo te... Karoče, overlay. Jūs man čatā arī nesakat par overlay, es aizmirsu. Nākamais jautājums ir trešais jautājums, ja tu atbildi uz viņu pareizi. Tavā kraikasītē ierepo jau 5 eiro. Nākamais jautājums ir šāds. Kur atrodas lielākais Ķīnas mūris? Tas ir triki jautājums, atceries. Jā. Tas ir triki jautājums, jā, tas ir triki jautājums. Atbilžu varianti. Ķīna, Japāna, Koreja, Mongolija. Ķīna, Japāna, Koreja, tie skan diezgan līdzīgi. Tur visi vienādi. Cilvēki pēc izskatā. Praktiski. Cik tā varētu būt? Kā jā. Skatos paķēru tev ar to geogrāfiju, klausies. Jā. Šito es gan nezinu. Tevi šīt ir jāpadomā. Nu jā, es jau domāju. Nesteidzies, nesteidzies. Es nekur vispār tevi, kā saka, nesteidzinu. Mierīgi padomā. Nolaidīšu bišīt mūziku. Baigi skaļāta bišīt. Jā, lielais Ķīnas mūris. Vispār es biju... Es labi... Tu kā tev vispār ar ceļošanu ir? Gribētu ceļot? Ir, jā, esmu bijis. Cīt. Strīmā teicu. Jā, es jau neatceros. Jā, es jau neatceros. Es labprāt uz šitām visādām zemēm aizbrauktu, aizlidotu, aizčāpotu. Tur uz Ķīnu, uz Koreju, Japānu. Pilnīgi visur gribētu būt. Baigi dārgi vienīgais izmaksā. Nav kā saka lētais prieks. Jāzap, es ceru, tu tur nemeklē nekādās Google'es vai ne, tur nelieto nekādas papildi ierīces. Tavu kamerē ielagoja, tagad to točni ielagoja.
varētu tā būt sirdā skatos. Bez jārā. Laikam paliksim bez kameras, es tā jūtu. Nē, nu lūdzu, nē, mums vajag kameru. No way, kameru vajag. Nē, it kā man te... It kā man te bļāviens ir, a? Bet man laikam tā aplikācija nokārās. Es tā čuju. Jā, aplikācija nokārās, atteicās. Vajag pārstartēt aplikāciju, lai būtu back. Ir. Man vēl nerāda. Jābūt vismaz. Tā, pagaidām nerāda. Kamera nokārās, aplikācija man nokārās. Jā, aplikācija nokārās. Bez. Es nekur pašlāk nesteikšos. Au! Jā. Tur es esi notiek. Vēl, jā. Jā, jā, es gaidu, ka tev kamera ieslēgsies. Izklaidēju publiku pagaidām, nu, tā kā, viņi arī gaida, sēž gaida, kamera ielagojas. Nu, kas tur esi? Ļoti ceru, ka... O, aizgāja. O, ir aizgāja, jā. Aizgāja. Bez jāraši tās tehniskās problēmas. Nekas, nu tā kā, ja tas notiek vienreiz kādā pusstundā, tad nekas traks. Nu, ir it, maza pauzīte, vai teikt. Es paņemu pauzīti. Nē, tas normāli, viss normāli. Labi, tad jau tu vari atgriezties pie jautājuma, vai ne? Jā. Tad, kur atrodas lielais Ķīnas mūrs? Atdošu variantu. Ķīna, Japāna, Koreja, Mongolija. Nu, loģiski, domājot. Jā, tas ir Ķīnas mūrs, tad viņam jāatrodas Ķīnā. Nezinu, tev jāizvēlās. Tev jāizvēlās pareizā atbildi. Nē, es domāju, ka vajadzētu Ķīnā ņem atrasties, jo nosākums jau pasakās. Nolaid bišķīt kameru. Bišķīt zemāk nolaid kameru, jā. Viss kārtībā, vienkārši bišķīt zemāk. Vot šitā ideāli, jā. Tā. Jā, ideāli. Jā, pareizi atbild, ja izvēlās tev. Es nevaru palīdzēt, es neko nevaru. Zin kā, man vari nejautāt. Vari jautāt pašam sev, vari pats ar sevi runāties, tas ir normāli, tu neesi pirmais, tas ir normāli pašam ar sevi parunāties. Bet es pareizo atbildi nepateikšu, tas ir izaizvēlas tikai tev. Es tikai spiežu podziņas. Ko tu izvēlies, to arī nospiešu. Un tad jau... Es jau sapratu palielam tā kā. Jā, galvenais atceries, ka tev ir papildi iespējas, kuras tu vari jebkurā brīdī izmantot. Pagājušajā mums bija Juris, un Juris zaudēja. Viņam palika vēl divas papildi iespējas, tā kā, nu, tā kā būtu stulbi, jā, jā, tā kā būtu stulbi zaudēt, neizmantojot nevienu papildi iespēju, bet droši. Var ir neizmantot, ja tu zini pareizi atbildi, saki, burtu, cipuru, ejam tālāk. Jā, varētu tā būt. Bet, kad esi gatavs dot atbildes variantu, tad tu tā arī saki, nezinu, ģenerāli, Raimond, mana galēja atbilde ir Ķīna, vari mani nesaukt, vienkārši saka, mana galēja atbilde tur ir Ķīna, vai Japāna, vai Koreja, vienalga. Un es izvēlos. Varētu būt, ka Ķīna, jā, cik es domāju. Varētu būt. Jā. Tā ir tava galējā atbilde? Uh-huh. Tā kā nedara, uh-huh. Saki, jā, tā ir man galējā atbilde. Jā. Ķīna ir tava galējā atbilde, mēs izvēlamies. Un vai tiešām Jāzeps dosies mājās ar nuli kabatā? Nu, slēgs ārās kameru. Vai arī Jāzeps atbildēs pareizi un iegūs 5 eiro? Un pareizā atbilde ir... Ķīna, pareizi! Nu šito es tevi bišķīt ieķēru. Nosaukums tev visi nodod jau, nu? Nosaukums visi, nu, bet tāpat tās lika bišķīt padomāt, kā saka.
Ok, 5 eiro ir kabatiņā, tu jebkurā brīdī vari teikt stop, teikt Raimond, es ņemu 5 eiro un vairs nespēlēt. Kur tev eiro? Pa 5 eiro es varu aiziet nopirkt desu, maizi un atnākt mājās un tas... Aliņam vēl sanāk, ne, aliņam vēl sanāk pa pitaku, ne? Desa, vai ne, vai desa dārga tagad, tru, desa. Primārais man ir paika, aliņš var pagaidīt. Ok. Tad mēs ejam tālāk uz 7 eiro, ja? Jā. Droši. Ok. 7 eiro. Nākamais jautājums. Kura no šīm nav videokartes modelis? Nu, es domāju, Jāzep, šis būs tev ļoti viegls jautājums. Tu tā kā šitajās... Vispār kādas videokartes tu zini? Daudz un dažādas. Es zinu tikai... Divas reāli tos ir GeForce un šitie Radeoni, visi vairāk neko nezinu. Vēl ir Intels, ARC. Intels. ARC ir Intel HD, tas ir portatīviem. Ok, kaut kas vēl ir? Vēl tur visādas tādas interesantās ir. Ok. Labi, tad atbilžu varianti. Kuri no šīm nav videokartes modelis? Atbilžu varianti ir sekojoši. NVIDIA GeForce RTX 2080. GeForce X 1090 RTX 8 GB. GeForce GTX 1630. AMD Radeon RX 5700 XT. Kā tu esi tāds NVIDIA fanāts? Es esmu NVIDIA fanācijā, es tikai Intel un tikai GeForce tur NVIDIA tikai no tām daļām. Man arī pārstrā. Es ņemu B. Jo es tādu vispār pirmo reizi dzīvē dzirdu. Tu nezini, kas ir GeForce X? Nē. Tu nekā jāsmējās. Kurē galēji atbildi? Durņevam ir, karuči, 16.30. Tur reāli viņam nav vecās 10.50, tur apgrēts ļoti maziņš. Teiksim, praktiski necik. Tas, kas viņam bija, tas pats arī viņam palika, vienīgas vīrams apgrēdojās. Ok. 20.80, ja es nemaldu, ir šitam te FanFace TV-tam Norbertam. Ja es nemaldu. Bet nu arī viņa vēl joprojām labā kārtē ir. Šitā arī diezgan labā ir. RX 5700 XT. Bet tāds GeForce X 1090. Ok, saprastu 1080 Ti. Jā. Tur ir zēbis, vai ne? Ideāla karte. Bet tāds 1090, es nezinu, būtu jau ideāli, ja tāda tā karta tiktu uzražota, bet nu, es nedomāju, ka tāda tiks kādreiz uzražota. Bet nu, es ņemu B variantu. Kura no šīm videokartēm, kura no šīm nav videokartas modelis? Tu izvēlies B variantu GeForce X 1090 RTX 8 GB, ja? Nu, bet protams. Tā tev galēja atbilde? Nu, bet tieši tā. Atbilde ir pieņemta, un atbilde ir... Pareizi, tādas videokartes neeksistē, nav tādas videokartes. Un vispār kā tev pašam videokarta kompēc? Man ir GeForce tur RTX 8 GB super, puper, mega, duper, kaut kas tur vēl tur. Es nezinu, tur kaut kāds super točno bija. 8 GB super man ir, laikam tā. Mums vēl kaut kas tur ir. 2080 man ir. RTX, jā, o tā. Bet es... Ja varētu, es ņemtu savu GeForce'iku. Arī jau. Bet nav GeForce'ika. GeForce'ika nav. Labi, es tevi apsveicu, Jāzep. 7 eiro tavai kraikasai. Nākamais jautājums ir 5. jautājums, un ja te atbildi uz viņu pareizi, tad tavā kraikasē ir 10 eiro, un tā ir cietā summa. Respektīvi, ja turpmāk tu zaudē, 10 eiro tu stabili dabū. Vispār, bez bazara. Jā, vai tu esi gatavs iet tālāk? Protams. Bez variantiem. Nākamais jautājums. Ar ķīmiju kā tev iet? Ķīmija vispār galīgi garām. Galīgi garām? Atceries to Mendeļejeva tabulu ar visādiem cipariņiem.
burtiņiem. Šito es jau ticimā, man jau viņa saņēma no galvas ir kāju. Okay. Tad jautājums ir šāds. Kāda ir ķīmiskā formula ūdenim? Atbilžu varianti ir sekojoši. O2, K2, K2O, NaO2. Kamēr padomā, es aiziešu ūdeni sev ieliet, man mutē savs. Tu būs baigi. Okay. Tu jau apakaļ, jā? Jā, es apakaļ. Es ceru, tu tur nečīto. Neko nelasa nekādus čatus, domā pats. Graužu, uzgraužu tikai. Labi. Koncentrējos. Labi. Koncentrējies pareizi, padomā. Tikai, kad tas... Tādu O2 neesmu dzirdējis tādu formulu, jā. H2 netik. Tāds NaO2 arī nav. H2O, tas ir gaiss, tas ir loģiski. Varētu būt, ka gaiss. H2O, varētu būt tā, jā. Vienīgais variants. Nu, tad ņemsim to C variantu, es domāju. Tu domā C variants? Jā, nav variantu vienkārši. Patiešām tā domā? No, bet protams. H2O, jeb C protams. Variants, ir tās tava galējā atbilde. Tieši tā. Pārēcināts. Vēl ir iespēja pamainīt. No, bet protams. Atbilde ir pieņemta. Un atbilde ir... Pareiza! Apsveicu Jāzep! Nav variantu un Jāzeps iziet cauri visiem pieciem jautājumiem, neizmantojot nevienu papildu iespēju. Es teikšu, ka Jāzep ļoti ātri tu izgaidi cauri visiem jautājumiem. 5 jautājumi ir izieti, 10 eiro ir nopelnīti, ir kraikasītē, ļoti, ļoti labi tev iet. Viss, tagad... Es aizmirsu šitā ieslēgt jāpareiz. Tas bija 10. Jautājums, vai 5. jautājums, 10 eiro ir nopelnīti. Turpmāk būs vēl 5 jautājumi, atbildot pareizi uz katru jautājumu. Summa jau palielināsies pa 5 eiro, respektīvi, tu atbildies pareizi uz 6. Jautājumu, dabūs 15 eiro, tālāk 20, 25, 30 un atkal cietā summa 40 eiro. Tas būs 10. Jautājums. Vai tu esi gatavs iet tālāk, lai būtu vajag pauzīti paņemt, nezinu, stūlet aiziet, tur ūdeni ieliet, daudz ko, jo es teiktu, ka tu baigi ātri tiki cauri, es to teikšu, tu baigi ātri tiki cauri, es biju domājis, mēs ar tevi te pasēdēsim, tu tā, ne, man patīk, ka tu dalies ar domām, tas ir ļoti forši, ka tu ar domām dalies un kaut ko pastāsti, ko tu padomā, tas ir interesanti, tu kā ceru. Ar turpmāk tev arī ies tikpat rožaini, kā ar šitiem 5 jautājumiem. Neko nevajag, ja? Tā jābūt, jo tas jau viss zin, kā vadot streamas, tas ir, nu, tāds, diezgan tāds nopietnis darbs. Pats zinu, pats esmu vadījis stundas ilgās un vismaz, ko, 2-3 stundas no vietas ir bijis tā, kad jāvada streamas un čats lido un pie reizes vēl jākaima un jālas čats un zin, kā jākoncentrējās, ir uz divām lietām vienlaikus, tā nevar, kad, nu, kā game un tur kaut ko tur uz jautājumiem arī jāatbild, un, nu... Tā tas ir, tāds ir. Zin, kā, nu, streamošana tas tāds nopietnis darbs, pie kā vajag tur pieturēties tā, teiksim. Jā, pilnīgi piekrīt. Aliņa pauzīte kaut kāda nevajag papildināt. Es tā, es mēģinu tā, lai... Okay. Tu esi gatavs iet tālāk uz 5 jautājumiem, jā?
Vienkārši centies, saproti, centies vienkārši pagarināt strīmu. Bija šīt, jā, protams, es centos. Tu izskrēji cauri pieciem jautājumiem, es negaidīju. Es biju domājis, tu bija šīt padomās, tur pastāstīsi tur pa dzīvi, kā tu tur taisies kaut kur šito te paceļot un tā tālāk. Tu man piecas jautājumus, tu man jau 10 eiro jau, man jau šito te jau no kabatas izvilki jau. Cienītājs, bišīt šito te, bišīt piebremzēm, ja? Ok, labi. Varam iet tālāk, tu gatavs? Jā. Yeah. Ok, nākamais jautājums. Mūziciņa arī starp citu pamainīsies, tagad būs tāda, nu, vairāk spiedīs mūzika. Nākamais jautājums. Kāds ir populārākais ātrās ēdināšanas ēdiens Latvijā? Kādus tu vispār zini ātrās ēdināšanas? Ātrās ēdināšanas, tas saucamās junk foodus, kāda ir tāda ātri ēdieni? Nā, nu man te gulbenai personīgi nekā tāda nav. Nu kā gulbenai? Tā man pārstrā ir. Picas nav kaut kādas? Nekā te pārstrā, nu, rodos var garšīgu picu dabūt. Nu, vot. Ļoti laba tiešām iesaka, viņi tur uz vietas taisa. Var līdzi paņemt, var pasūtīt, tā kā, lai atved. Tiešām, nu, ļoti laba pica tur ir. Un vēl ir Kantas kroks, tur arī forši taisa. Ja skaties, seko šitam Robertam Vītolam līdzi. Nu, ļoti minimāli. Ļoti minimāli. Viņam vienā video, viņš vienā video tā kā bija gulbenē, un viņš tieši bija Kantas krokā iekšā. Bāja, un teica, baigi labi tur esot. Nē, teikšu, ka nu, krogi ir krogi, tie ir tā kā, tur tā kā nē, visāda... Kantas kroks, tas ir kā nav restorāns, tur kafūs. Nu, jā, kārs, jā. Jā. Viss kopā. Tā kā, nu, ļoti labi teikšu. Ok, ok. Tev atbilžu varianti būs šādi. Atbilžu variants būs tev šādi. Pizza, hotdogs, kebabs, hamburgeris. Kurš no šīm ātrās ēdināšanas ēdieniem ir populārākais Latvijā? Domāju, te būtu tas brīvdienu pizzas čalis. Viņš topītu par pizzu. Es arī tikko pa pizzām ieminējos to, ka taisa rodas gulbenē, starp citu ļoti garšīgas pizzas atceramies, jā. Ja tā kāds, protams, ir gulbenes, var pateikt, jā, piekrist. Gulbenē kaut kas vēl izņemot pizzas ir, tur Heisburgeris, McDonald's, McDonald's toči nav. Nav. Kesīša nav, kāds kebabs nav vietējies kaut kāds tur, hot dogs. Nā. Ot, nav nekā tāda, vienīgais ir pizzērija, rodos un viss, bet tur arī forši taisa ēst, kā uz vietas. Ok. Te būs bišķīt jāpadomā. Kā saka, tie jau nākamie jautājumi, ja tie vairs nav tie pirmā līmeņa jautājumi ātrie, šeit jau ir nopietni, te jāpieliek smadzene. Jāpadomā, ja dažreiz vai riskēt, vai varbūt paņemt kādu papildu iespēju, kaut ko varbūt paņemt, tomēr neriskēt. Bet jāatcerās, ka tur vēl priekšā līdz galvenajai balvai vēl 10 jautājumi. Jā, pagrūti. Mums to citu ir viens pazīstamais no Gulbenes, viņam segvārds ir internetā Vandāls, vai tu tādu esi dzirdējis? Viņš tev nodot sveicienus. Ok, jā. Labi. Viņu sauc Arnis. Tā viņš teica, ka viņš zina, kur tu dzīvo, bet tas arī bija viss palielu. Nē, viskārtībā. Nē, viņš miermīlīgs, ne jau tā viņš tur. Es zinu, kur tu dzīvo vēl. Nē, viņš tā mierīgi, viņš kārši zina, kur tu atrodies. Viss. Ko darīsim, Jāzab? Atbilžu varianti 4, pareizais tikai viens. Tās ir skaidrs, jā. Jā. Varianti. Nē, varianti daudz, pareizi atbildi tikai viena. Tieši tā. Tā hotdogus var daudz nārvisenā dabūt. Hamburgerus, hesīšos, maķīšos, pizzas, čilī pizzā,
Čilībica, gan Gulbenē nav, tas ir Rīgā, protams, Čilībica ir. Un vēl visur, kur Latvijā, izņemot no Gulbenē, kebabu, es nezinu. Starp citu brīvdienu pica čalas arī, kā zini, ja tu skaties viņu, protams, arī kebabs taisa, bet nu... Man te vairāk velk uz A. Bet arī... Šitie visi, ko iedomājos. Šitie visi hesīši, matīši. Jā, ja tu tā salīdzini... Tur... Nav visi tā, visi tik viennozīmīgi. Nē, es tagad tā domāju. Visi šitie hesīši, matīši, tur ar cilvēku daudz iegriežās, pitas ar daudz ņem. Pizzerijās. Tajās pašās čilī pizzās un... Bet hesīšus, maķīšus, arī daudz cilvēki izmanto. Es tā pēdējā reāli pagājuši, kad vispār Rīgā laikam ne... Rīgā man nesanāca būt. Kāds, kad vispār. Laika nav galīgi bijis. Varbūt ir laiks papildiespēji. Es tik tā atgādinu. Būtu stulbi zaudēt. Pēties pielaust? Nu, nē, vienkārši... Es necenšos pielaust, vienkārši atgādinu visu laiku. Varbūt tā ir mana problēma, ka es atgādinu. Tāpēc, ka es atgādināju Jurim iepriekšējā reizē, un Juris varbūt speciāli tāpēc arī neizmantoja, un beigās zaudēja ar divām papildiespējām palikušām kabatiņā, zin kā. Nē, kārtīgi apdomā pirms ņemt to papildiespēju, jo var pienākt moments, ka tev viņu tik tiešām vajadzēs to pašu, ko tu esi izvēlējis, un viņas nav. Jā, bet tikpat labi tu vari zaudēt un neesi izmantojis vispār, kas ir labāk? Arī, fakt, jā. Kas ir sliktāk, pareizāk sakot? Čau, Alidon. Nu, šis nav ikdienas jautājums. Domā, ka jāņem būs. 50 par 50? Jo es jūtos diezgan pārliecināts, ka te būs tikai divi no tiem. Bet kuri tie divi ir? Par tiem man jāpārliecinās. Ja tu, nu, protams, ka izvēlētos 50 uz 50, tev parādīsies tikai divas atbildes. Viena pareizā, viena nepareizā. Kā domā, ja tu izmantosi 50 uz 50, kuras divas paliks? Nu, to mēs skatīsimies, kuras palika. Ja es būšu tik pārliecinās, tad tā tam arī vajadzētu būt. Tātad tu izvēlies papildi iespēju 50 uz 50. Nu, šeit gan variantu nav. Visi tā diezgan populāri ir. Nē, dieni. Man no tevis vajag konkrēta atbildi. Jā vai nē? Jāzeb, vai tu izvēlies papildi iespēju 50 uz 50? Protams. Nav variantu šeit. 50 uz 50. Tāds. Izvēlamies. Hot dogs, hamburgers. Ojo, interesanti. Un kā jau es teicu par šitiem maķīšiem hesburgeriem, tie divi populārākie. Hot dogi tikai Narvesenos. Bet tur reāli pēdējā laikā viņa kaut kā beigies ūdenam, tā kā hotdogs vienkārši tur cīsiņš mīklā un viss. Kraķi. Nav vēl benzīna tankos arī tur. Bet tie jau tur labāk ir. Nav tā kā Narvesenā, tur iebārst to cīsiņu mīklā un ketčups, majonēze un tur sinepes un ko tur vēl neliek klāt. Domā, ka... Nē, ja hamburgeri divas ēdināšanas uzņēmumi, tā kā tās divas frančīzes. Domāju, ka būs te, jo man uz to arī vilka. Pirmā bija pizza, bet tad es izdomāju, ka varētu būt arī D variants. Jo tā ir divas tās saucamās frančīzes, divi tie uzņēmumi. Kas tās... Tā kā tos hamburgerus tā kā tu ražo. Nu nav šis ikdienas jautājums. Nav ikdienas jautājums, jā, tas ir skaidrs. Ja to katru dienu neuzdod. Jā, tā kā te kārtīgi jāapdomā.
Personīgi, ja tu teici, ko junk food, kur tu izvēlies, Hesburger vai šito te māk? Godīgi pēdējā, man liekas, ka man pļauniekos, nu man Rīgā ir pļaunieki tās rajons. Un man liekas, ka mans vietējais pļaunieku McDonald's mani apkrāpi, viņi taisa ļoti sūdīgi ēdienu, kaut, nu, jābūt kā man patīk, bet parasti nav kā man patīk. Un es nesen pamēģināju, es vienmēr, man vienmēr bija patika maķītis, bet tad es pagaršoju hesīti nesen. Un man jāsaka, ka hesīts man garšo labāk. Man garšo labāk kartupeļi, tur tā mērcīte garšo labāk. Lētāk arī tur ir. Jā, lētāk arī. Nu, par lētumu es neteiktu, es, tāpēc, ka... Nē. Tot, jā, varbūt. Ir tur lētāk, kaut cik. Varbūt. Vai tā nav starpība, bet ir lētāk. Es biju paņēmis burgeri, vēl burgers hesītī man galīgi negaršoja, kaut kā vispār nekādīgi. Bet otrajā reizē es paņēmu hesītī at, kaut kāda laikam jaunā saldskābā tortīlija. Un tā bija ļoti laba, tā bija tiešām tik ļoti laba, to es gribētu atkal, tā man patika. Un jā, nu maķītis laikam vienkārši, tas pļaunieku McDonald's kaut kāds sūdīgs laikam ir vienkārši. Jauns rekords, 1700 skatītāji, Jāzab, paldies tev, apsveic sevi, mani, tevi, 1700 skatītāji. Vēlos atgādināt čat, ka mums šodien būs arī kaut kur varbūt pa vidu šovam vai šova beigās būs giveaways uz Jāgermeistara somu. Nav nekas sponsored, man vienkārši mājās ir lieka Jāgermeistara soma, jauna, un kāds no jums čatā varēs viņu uzvarēt, viss, kas būs jāizdara. Būs jāpiesako man Instagramā un jāieraksta čatā izsaukuma zīme soma, bet tas bišku vēlāk. Labi, Jāzab. Nu, kāda būs tava galējā atbilde? D domāju. Domā D. Tā ir tava galējā atbilde. Un šeit vienkārši nav variantu, kad varētu būt tas hotdogs, jo, nu, viņus tik bieži nepērk. Padomāsim loģiski, vai ne? Nu, hamburgeri. Hamburgeri, ir cheeseburgeri, hamburgeri, ir visādi burgeri. Tas ir, tas pats jau viens skaitās tur. Nu, nezinu, vai tas pats viens skaitās, bet... Burgers, kas burgers, nu. Jā, bet Latvijā populārāks... Ir neviens cits, kā... Pareizi atbildi hamburgers. Jā, burgers, hamburgers. Latvijā populārāk ir hamburgers. Es tev bišķīt pavilku tev aiz ūsām, kā saka, lai tu bišķīt pabaidies. Apsveicu Jāzepa 15 eiro! Vizdravosi vai iesi tālāk? Tas bija jāķīgs jautājums. Jāiet tālāk. Nākamais jautājums, ja tu atbildi pareizi, tavā kraikasītē ir 20 eiro. Vai tu esi gatavs iet uz nākamo jautājumu? Jā. Atgādinu tev, ka tu izmantoji papildu iespēju 50-50, bet tev vēl ir palikušas divas papildu iespējas. Tas ir zvans draugam un zāles palīdzība, kur tu vari izmantot jebkurā brīdī. Ejam tālāk. Ok. Jā. Kā tev ar sportu ir? Ar sportu? Nu, ar sportu, ar atpazīstamiem cilvēkiem un tā. Nu, ir kā ir, teiksim atklāti. Nē, tā, skūtīgi skolā ar sportu gāju ideāli. Neteiksim, nebija baigais slīmests. Cik piepumpienus varēja uztaisīt? Nu, atspiedienas. Tad domāju, es atceros, ka tas bija. Nu, labi, nu, labi, ja tagad tevi, kā saka, nolikto, tad cik tagad varētu uzmūkt? Tā nevaru pateikt. Es nevaru tā uzreiz pateikt un 35-40. Reizes varētu, jā. Labi, atbilžu varianti ir šādi. Tātad jautājums. Cik garš ir Kristaps Porziņģis? Atbilžu varianti. A. 2 metri un 12 centimetri. Nu, es to teikšu tā. 2,21. 1,95. 2,01.
Šī tik grūts. Es jau godīgi viņa Wikipēdiju vispār neskaties, man viņš tāds no... Nezinu. Kur viņš... Bez ārā, ka man tas zvanās. Es zinu, ka Twitch chats rādās. Visi, kas tur kaut ko ierakstīs, permabanoti būs uzreiz. Visi kaut ko reāli tur, trīs pēc kārtas ir divnieki. Divi nula viens nevarētu būt. Kāpēc ne? Es nezinu, vienkārši nevarētu būt. Tas tā kā viņš nevarētu būt, tāpēc ka pārāk garš tas ir vai pārāk īs? Man te mēsēģus arī raksta jau. Nelasi! Ar pareizēm atbildēm mēsēģus zin kā. Bet nu es apdomāšos. Pagaidi, jautājums, vai tu zini, kas ir Kristaps Porziņš? Basketbolists, protams. Okay. Kur viņš? Kaut kurā Amerikā nespēlē? Nu, viņš Nacionālajā basketbola līgā noteikti spēlē. Es arī nesekoju līdzi, bet nu tur noteikti, nu kur tās komandās. Čats noteikti, zinu, kurā komandā. Es basītim vispār nesekoju līdzi, tāpēc nezināšu. Damn. Šitien darētu 50-50, ne? Bet, skatoties savādāk, 50-50 nepaņemt iepriekšējā jautājumā, atbildēt nepareizi. Tā kā... Nu, bija ļoti liela iespēja, ka atbildēs nepareizi. Tā kā... Jā, tā čābīgi, čābīgi. Tad bija šīt ir jāpiedomā, jāpieliek... Jāpadomā. Jā, skan jā, skan. Bez jārā, ka man var te zvanīties. Nezinu, kāpēc nemēja numuru telefonam. Aizmet telefonu, atdod telefonu līgai vienkārši. Nu viss, nav vajadzīgs tev tas telefons turpēc. Es izpēc, ko tev telefons dara tagad pie datoru, jāzap. Nav godīga spēle kaut kāda, negodīga spēles. Nā, viss kārtībā. Es ceru. Nu tagad izskatās, ka tu telefonā skaties, jāzap, ka tu čīto. Nu labi, acis tev uz leju, zin kā parādās message tur. Nē, es aci iemetu. Kamera nokārās. Nokārās, viskārtībā. Jāzap, čats pieprasa, lai tu telefonu noliec kaut kur aizmugurē uz dīvānu noliec vienkārši un viss. Un kāpē? No tā pieprasa, tāpēc, ka saka, ka tu šito te... Kaut kur tur. Lai beidz man tur rakstīt, jā? Un zvanīt. No... Bez ārā. Vienkārši man tas automāns, kas zin, kā telefons iepīkstās, tā ir visi. Acis telefonā. Kā? Nu, te... Ja tu nezini, tad tu nezini reāli. Es arī nezinu. Teikšu gotīgi, es arī nezinu. Nē, tu jau zini, jo tu jau šitos jautājumus izveidoji. Jā, bet... Bet tu jau teiksi, ka nezini, jo... Bet es nezināju, tā kā es tā kā nezināju, vai ne? Jautājumus es arī neizveidoju viens pats, man palīdzēja. Bija palīdzība no malas. Lielāko daļu jautājumus es paņēmu no malas. Es vienkārši viņus pārbaudīju, tā kā viņš izgāja caur mani pārbaudi, vai tādi jautājumi tā kā ir okay, vai... Bet, jā, nu, jautājumi gāja cauri manīm. Tā kā, vai par Porziņģi es te kaut ko zinu, zināju, tagad zinu, tad nezināju.
Ja godīgi es pat tagad jau neatceros. Nu es par viņu, ja godīgi nekā nezinu personīgi. Wikipēdija pat neskatījies. Vispār. Cik tu garš esi? 1,70 m. 1,65 m. 1,65 m? Nopēc, jā. Man likās, tu garāks esi 1,75 m, 1,80 m. Pasē rakstīts 1,70 m. Nu, uz vecumu mēs samazināmies, kā zināms. Nu, es jau neesmu tik vecs vēl, jā. Nepatēs man te paupīti. Paga, cik tev gadi ir? 27 paliks šogad. O, nu, man arī. Jā, mēs tev vienu vecumu esam. Es to sapratu pēc tava Instagram nickname, ja nemaldos. Tad tur bija 1996, tur kaut kāda vēl tur cipara, bet tu to es sapratu. Jā, es vienkārši, nu tā zin, kā prikola pēc, lai nu. Nu jā. Daudzi var šitos te nicknames izveidot, tur ieraksts kaut kādu kartupeles 2002 vai tur banāns 2005, nu tā. Kāds bija tavs stulbākais nicknames vispār? Man laikam stulbākais bija, sākšu tad ar sevi, palaidnis laikam bija kaut kādā trešajā klasē bija palaidnis, kaut kas tam līdzīgs bija. Kas tev? Man tā nav bijis pats vienkārši, ko savus niknēmus izdomāju un tā. Ok. Nu tev, es atgādināšu. Tev ir divas papildu iespējas vēl, ja? Vai ne? Tā kā nedīgs aizmirst. Tik ātri domāju, ka tas viņus netērēšu, nebūs jēgas, vēlāk iztērēšu. Un tad bet ja tu izskatīsi ārā. Jā, bet tu vari attapties un izskrist ārā. Tas arī ir tāds bum un viss, tu spēli beigusies. Te nav otrās iespējas, ja tu atbildi nepareizi viss. Tas ir GG, viss. Ko zini, jā. Tas ir skaitīts. Kam domā, ka tā kā, tā kā mēs runājām privāti, es teicu, ka es šito tēmu zvanu draugam, domā, ka būs. Šis būs zvans draugam, ja? Jā. Labi, bez problēmām. Vienīgais atceries, ka sākot ar no 5. Līdz 15. Jautājumam, tev vairs nav, tev tagad ir laika ierobežojums, 30 sekundes no brīža, kad tev paceļ klausuli. Respektīvi, tev vajadzēs vienkārši pie mikrofona pielikt, nu, skaļrunī, lai viņš runā. Un visam kā tikko viņš pasaka čau, tur čau Jāzep, ko vēlies, tā uzreiz sākās laika atskaita 30 sekundes. Tā kā, tad, kad tu esi gatavs, saki, slēdz iekšā skaļruni un jā, sāksies laika atskaita. Mm-hmm. Man te viens tas pamojas riktīgi ir. Kam zvanīsi? Es tā domāju, ka... Ieraudzīju pareizu atbildi, nezvanīsi vairāk, ja? Viss. Nā. Bez jārā to telefonu, man vienkārši gribās mest pa gaisu. Kam tu tur zvanīsi? Flexim. Tas, Flexis. Kas zin, kas tāds ir. Man liekas, ka es esmu redzējis TikTokā, ne? Flex. Ā, ja nemaldos, viņš tavās kāzās bija, vai ne? Viņš tāds ar kepku vienmēr ir. Jā. Ok. Ļoti ceru, ka pacels. Toreiz. Nu jā, nekas, ja nepacels, zvani citam kādam. Nekas traks. Kaut ko izdomāsim. Saki, ka tu jau zvani. Es jau zvanu, bet nu viņš neceļ augšā. Vajag uzliet skaļrunī un pie mikrofona pielas, lai mēs dzirdam, kā tas... Es video zvanā. Nu jā, bet skaļrunī vajag dzirdēt, kā viņš runā arī. Viņš neceļ augšā sauc, bet neceļ augšā. Ok, nu es tev varu vēl piedāvāt, lai varbūt... Nu ja vēlies, Līga var atnākt palīdzēt. Varbūt zvani kādam citam. Vari zvanīt 1188, tur vienmēr atbildēs pareiz. Bet vai 30 sekundes iekļausies, gan nezinu. Čat nomierināties, ka jūs tur kaut ko pieprasat. Nu, tak viņš nemainīs tagad kameras kaut kādu leņķi un tamlīdzīgu. Spēlējam uz goda vārda. Ja Jāzeps šmaucās, nu, tad slikti. Man te visu laiku
pamos zvana besi ārā. Konkrēto telefonu gribas šodien mest. Jāzap, kas notiek? Es nopietni. Kam mēs zvanīsim? Nē, nē, nu... Fleksis neceļ. Jāzvanu kādam citam. Zanda čatā raksta, lai zvana man. Nezinu, vai pazīsti tādu Zandu? Varbūt kāda tev ir pazīstama Zanda? Nevar iedomāties. Kam mēs zvanīsim? Spamo visu laiku. Spamo visu laiku, visu laiku. Nu, tak nobloķē. Tak nobloķē. Kur problēma? Tagad jau sāk likties, ka tu tur šmaucies. Nē, nu es nešmaucos. Man sūta visu laiku. Viss jārā. Nu, iespēja jau ir paņemta. Kādam jāzvana. Kaut kas ir jādara. Ir numurs čatā. Vari zvanīt. Nezinu, kam tas numurs ir. Es gan čatu neredzu, ja man Discords te. Es tev varu nosaukt numuru. Tak. Tak besiara, ka var zvanīt. Kaitena šitais. Jei, Bogu. Kāpēc tam veciem Samsungam neuzliku klusumu? Jāzap, nu kaut kas ir jādara. Kam mēs zvanīsim? Čatā saka, ti Moil V2 saka, lai tu viņam zvani. Es nezinu, varbūt tu kādu pazīsti, varbūt tev kaut kas ienāk prātā. Tad spamot, bļaļ. Besiārā. Kaitina šitais, nu? Zvani vēlreiz, Fleksim, varbūt pacels. Es saku, bez jārā. Bez jārā, es saku. Labi, te mēs karaučies tam Team Oil giveaway aizlozēja to 10-60 trīnieci. Es ar nu ko var zvanīt? Nu zvani tam Team Oil. Tiešām. Tas Team Oil rekur... Jeibogu, bļiņ! Atvaino, kad es lamājos, bet man tiešām šitais jau pierēpties sāk. Nu, zvani Team Oilam un tad met telefonu malā kaut kur. A kāpēc tu nepacel tam, kas zvana? Varbūt tas būs tavs pareizais. Tikai skaļruna galvenais ieslēdz, ja pacel. Šis man apakaļ zvanīja, nu? Kas te notika? Vienkārši saku, man tu... Telefonu gribas mest pa gaisu. Es nopietni. Nu, kas te? Nu, ja zvanu pacel, nekas. Nu, pacel pasaki tam, kas zvana pacel, un pasaki viņam to jautājumu. Varbūt viņš zinās pareizu atbildi. Nā, pats viņš zvana apakaļ. Nu, pacel. Halo. Skaļruna tikai ieslēdz. Halo. Dzirdi? Ļoti jauki, karoči, man te tāds... interesants jautājums ir sagatavots. Cik te var zvanīt? Kaitina.
Es metīšu visiem nost jēbogu. Tad pagaid, tu pacel tur klausuli jau. Runā! Aļo! Karočā, cik garšī ir Kristaps Porziņš? A atbilde 212 B 221 C 1,95 D 201. Domā. 212. Mēs nedzirdam, jāsa. Mēs viņu nedzirdam, kas tu runā. Es tā jau. Tāpēc, jārā, es vienkārši tu telefonu metīšu. Spamos zvana visu laiku, bez jārā. Karoči, jāņem B atbilde. Man jau apriebies, ka var zvanīt visu laiku līdz Rīklē jau. Tu pazvanīji, ja tev pateica B atbildi, ja? Jā. Laika atskaita sākās tur. Tu, nu, 30 sekundes tu... Es esi pārliecināts, ka... B, ja? 221. Protams. A, kas tev zvanīja? Kas tev zvanīja? Ar ko tu runāji tur? Team Oil. A, Team Oil. A, tas ir... Kā viņu sauc? Es tik nezinu viņa vārds, viņa vienkārši ar telefonā saglabājas un visi. Tā esi meitene? Puika, protams, čalis. Skaidrs, tad galēja atbilde ir B variants, ja tu izvēlies? Jā, jā, vienkārši man jau apriebies, ka šeit zvanās visu laiku. Es nerviem sēžu. Konkrēti. Kristaps Porziņģis, jā, ir mūsu latviešu paleliņš. Latviešu bāliņš un ļoti garš un 2.21 ir pagai, kaut kas nesagāja. Pareizi atbilde ir 2.21. Pareizi jāzara. Vienkārši arī prikols tāds visu laiku arī šito spamoja. Labi, tagad mēs toši gribam jāzara, lai tu telefonu aizmet aizmugurē uz divānu telefonu. Man tā kā tāds maziņš tāds hints bija, zini kā. Nu, mēs sapratām, jā, ka tur tāds maziņš hints tev tur pasūtīja. Nu, kariču, mēs gribam, lai tu savu telefonu nomet aizmigrē uz divāna. Galvenās lēvā man Discordā nesāk kaut kādu figņu vēl rakstīt, tad jau vispār būs auzas. Telefonu noliksim, lūdzu, aizmigrē uz divāna. Nu, kaut kur jau noliku, es viņu nometu malā. Nē, nē, vajag aizmigrē uz divāna, tāmēr, lai mēs redzam ekrānu. Nē, sāku, es viņu malā noliku. Galvien. Nē, vajag aizmigrē uz divāna, jāzap bez šmaukšanās. Bez smaukšanās, tur aizmugurē ir kaste, lūdzu pie kastes tur kaut kur noliec viņu. Tak labi, lai viņš tur sēviš, tāpat es neaiztikšu. Nu jāzap, nu tas nav godīgi, tu šmaucies. Nešmaucos. Nu kā, nu a kāpēc tu nevar nolikt viņu aizmugurē uz divānu pie kastes? Kur ir problēma? Papildi iespējas tev vairāk nav, lai zvanītu tev nebūs vajadzīgs tas telefons vairāk, viss, lai viņš tur ir uz divāna aizmugurē. Nē, tāpat es neizmantoju. Nē, nu, čatam ir, cilvēkiem ir aizdomas, ka izmanto. Nā, vismaz man tas Samsung cer pārstājas zvanīt. Vienkārši čatam ir aizdomas, ka šmaucies, un tāpēc, lai tādas aizdomas nebūtu, vienkārši telefonu uliekam aizmugurē uz divāna un viss. Nā, nu, es sāku, man tas bija tāds reāli, man visu laiku spamojuši to atbildi. Teikšu, kā ir. Nu, viss, nu, labi, nekas, viens jautājums, nekas traks, papildies pa izmantoju visu, nevaru bet lai... Telefonu nogriezt, es nevaru telefonu nogriezt augšu, un lai es neredzētu, jā. Es saprotu. Jā, tāpēc telefonu vajag vienkārši nolikt uz divānu aizmugurē un visu. Noliec viņu vienkārši aizmugurē uz divānu un visu. Lai viņš tur mirgot, tas ekrāns. Negribas jau mēst. Vo, nē, nē, vot, vot, tā vot, jā, tieši tā. Tas bija viskas vajadzīgs, jā. Tā vot, vai tu esi gatavs iet tālāk? Tev atbildēja pareizi uz 7. Jautājumu un ieguvi savā kraikasītē 20 eiro. Vai tu vēlies iet tālāk, tev vēl ir viena papildiespēja vai vēlies izņemt ārā savu uzvaru? Protams, ka jāiet tālāk tikai.
Protams, ka jāiet tālāk. Nākamais jautājums, ja atbildi pareizi, tev krājkasē ir jau 25 eiro. Un nākamais jautājums ir šāds. Kura ir mazākā planēta Saules sistēmā, Jāzep? Vai tu zini? Es te ieslēgšu skaņu, ja nemaldos, kaut kur skaņa mums bija šī pazuda. O, kur mums skaņa? Tas būs tāds interesantais. Šitais jau vairāk ir paģi... Atbilžu varianti. Atbilžu varianti. Zeme, Jupiters, Merkūrijs, Urāns. Pa Zeme ir vēl mazāka planēta. To es točin zinu. Kurā priekšmetā vispār mācīju par planētām? Es neatceros. Kurā? Tā bija laikam līdz dabas zinības manos laikos bija laikam. To es tik nezinu. Ap kādas planētas tu vispār zini? Oi, tāds jau saņemās aizmirst, zin kā, kur tie laiki to visu mācīja. Ja godīgi, tas jau ikdienā vienu nav pat vajadzīgs. Respekt, paldies par Pitaku un Jeržan, paldies par Eriku. Sorry, es skipošu, lai vienkārši nemais. Šito tā kā ikdienā nevajag neizmanto, tā kā, nu... Nu nav ikdienas jautājums, kā teikt, Juris nav ikdienas jautājums šit. Jā. Bet ir labi, ja tu zini. Nu, otrā līmeņa jautājums, ļoti zolīts otrā līmeņa jautājums. Manuprāt. Dabas zinībās, geogrāfijā? Tu nāc uz geogrāfijā mācīja. Geogrāfijā, dabas zinībās, diez vai nē. Diez vai. Kurā tad priekšmetā šito mācīja? Geogrāfijā. Varētu būt. Jā. Ticamākais. Jā, jautājumi šodien ir interesanti, teikšu godīgi. Vai es uz viņu varētu atbildēt 100% pareizi? Nezinu. Vo, tagad ir interesanti tiešām. Tā, nu, ļoti pat. Tā, kur ir mazākā planēta Saules sistēmā? Cik vispār Saules sistēmā planētas tu zini? Ja nemaldos, es man liekas zinu, bet es negribu pateikt, lai ir nepareizi. Kā tu domā, cik ir? Laikam bija 7. Man liekas, ka bija 8 vai 9. Bija 9 un tagad ir 8. Man liekas 8. Ja nemaldos. Lai es viņus visus varētu nosaukt, es domāju, ka varētu nosaukt, ja bišķīt pasēdēt, padomātu. Bet pēc lieluma visas nosaukt, laikam, nu tā, apmēram varbūt varētu. No jā. Nē, kompīti gan es neskatīšos, tā būs šmaukšanās jau kārtējo reizi. Protams, tā būs kārtējo reizi, tas nozīmē, ka tu šmaucies iepriekš? Nā. Jāzep, nekāda šmaukšanās. Tev vēl ir... Pirmo reizi... To es zinu, palīdzību no zāles vēl, jā. Jā. Par to porziņģi, jā, tur man visu laiku tas... Tur laicis es nevarēju vienkārši atkratīties. Nekas traks, nu... Paņemsim to jautājumu, ka... Nu, gadās, nu, nekas traks, nu... Nu, ja nočītoja, nu... Nu, tev sanāca, netīšām sanāca, nu nekas traks, nu kam negadās. Nu, Juris jau varst uz 100 punktu nočītoja, bet viņš jau neteica. Varbūt, nevar zināt. Jo zini kā, mēdz arī tā notikt, jo tu jau neredzi, ko otrs cilvēks dara. 360 leņķi tu neredzi. Oi, Jāzep, nu tu kā pateiksi, bļēviens, nu.
Nav jau pierādījumi, ka Juris čīt, vai zin kā, nevar jau zināt. O jā, arī. Jā, ir kādas vispār aizdomas, kurš atbilžu variants tas varētu būt? Kaut kādas domas varbūt, ko domā? Zeme, viņa ir maza planēta, bet nav viena no mazākajām. Jā, jautājums ir, kur ir mazākā planēta salu sistēmā. Vai tā ir Zeme? Vai mūsu Zeme ir mazākā? Nezinu. Vai Jupiters ir mazākais? Nezinu. Viena bija tā triktīga gigantā. Jā, kur bija tā lielā gigantā? To es tik nezinu, tikai es zinu, ka bija viena. Nu, Zeme tā nebija. Zeme ir laikam trešā planēta no Saules. Laikam. Un tuvākajai planētai laikam bija, kamēr viņa Saulē apkārt apiet, bija kaut kādi laikam 3 mēneši. 3 mēneši laikā Saulē apkārt. Zemē ir gads, tas ir točna. Tā ir interesantās jautājums. Jautājums ļoti interesants. Mēs tā no fast fooda, turisma, valstīm, jā, porziņģi aizlicām līdz planētām. Diezgan interesanti. Jā. Nē, izklausās reāli grūts jautājums, bet tāpat laikā viņš ir viegls, ka es par tām planētām tur daudz ko esmu baigi piemirsis. Jā, man, ja tā uz sitienu arī pateikt, es tā, o, planētas, jā, mums bija tur planētas savu sistēmā, vau, tur, es arī kaut ko zinu, bet drīzāk pateiktu nepareizi nekā pareizi. Varbūt ir laiks... Čatam uzdot jautājumu, lai viņi tev pasaka pareizu atbildi. Pēdējā papildu iespēja. Vai var riskēt? Jo pareizu atbildi var redzēt, ka tu noteikti nezini. Bet var riskēt? Nu, moš saies, moš nesies un atstāt papildu iespēju uz nākamajiem jautājumiem. Atgādini, ja atbildi pareizi uz šo jautājumu, tavā krājkasē 25 eiro, un tad tu varēsi cash outot. Nē, jo tālāk. Merkurijas, nezinu, cik viņš liels. Jupiters ir noteikti lielāks par Zemi. Vai arī bija mazākais, pat nezinu. Tāda baigi interesantais. Jā, interesanti, interesanti. Jau visiem, kas ir TikTokā, tu domā, Jāzep, es vienkārši parunāšos, kamēr, lai tur nav. Jā. Visiem, kas ir TikTokā, čau, mēs streamojam YouTubeā pašlaik, gan YouTubeā, gan TikTokā, tā kā... Pārsvarā visa dviežuha notiek YouTubeā, tā kā ja jums TikTokā ir garlaicīgi paliek čatā, varat nākt YouTubeā, jo te čats vienkārši lido, te viss kaut kāds, visi kaut kādi komentāri, droši nākt iekšā. Un mums šodien būs vēl Somas giveaway, ja kāds grib uzvarēt Jagermeistera Somu, jaunu, ja, nelietotu,
Tad paliek nākat YouTube streamā. Viss, kas būs jāizdara, būs jāieraksta čatā. Kaut kas, nezinu. Var izsaukums zīme, soma gan jau būs jāieraksta. Un ir jābūt manam Instagram sekotājam. Instagramā jūs jau tagad varat piesakot. Ierakstīt pēc tam bišķi vēlāk vajadzēs. Zeme ir plakana vai apaļa? Es apaļa? Nu, ovāla. Ovāla apaļa. Kā tu uzskati, ka plakana? Apaļai jābūt, apaļai. Tu esi dzirdējis tās teorijas, ka zeme ir plakana? Jā, tur. Bet saproties, ka zemē nav malas. Kāpēc jūs man tiktu kā nesakat, ka man tur zaļās līnijas kaut kādas ir, a? TikTok skatītāji. Visu streamu nostrīmu kaut kādām zaļām līnijām jums tur pa vidam. Nu ko jāzap? Laiks jau sāk bišķīt spies, jau jāsāk domāt. Kura tad ir tā mazākā planēta Saules sistēmā? Ir dota 4 atbilžu varianti un tikai viens ir pareizais. Atgādinu, vai tev vēlreiz ir papildu iespēju pieejama. Var riskēt? Var paņemt papildu iespēju. Nu, es jau reāli divas pēc kārtas izmantoju. Nu, kas? Kam tur zvanīt neapniek? Nezinu, nav jāskatās. Tur nav jāskatās. Tev ir vēl viens telefons? Webkamera. Viss? Kā telefons. Telefons kā webkamera tās. Okei, okay, okei. Okay. Tas man tur visu laiku vibrē kā nenormāls. Saka, Jāzap, mazākā planēta ir piebalga, saka. Nezinu, kāpēc tā, bet kaut kāds varbūt inside joks jums tur. Pajautā Jāzapam, ko viņš darīja CS Feniksā. Laikam melo. Cēsīs? Boigi ilgnās bijis. Viņš ir. Jāzap, nu jau jāsāk domāt, skatītāji jau ir, jau paliek dusmīgi. Jau vismaz uz kaut kāda pusi ir jāliecās, ko mēs darīsim. Atbildēsim uz jautājumu, vai ņemsim papildu iespēju, vai riskēsim, ko darīsim. Domāju, ka dā. Vismaz pieļauju. Kura ir mazākā planēta Saules sistēmā, pieeju, ka tā ir Zeme? Jo, nu es domāju, visu laiku bļāns, nu mazākas nevar būt. Tur viņas vismaz 7-8 viena. Viena ir reāli tā kā divu tik lielākā pa Zemi. Atgādini, ka tu vēl pieejams papildu iespēju. Trīs pēc kārtas tu traks vai? Nu, kas? Kas ir labāk? Tu nevar zināt, ja tu tagad izgāzīsies, tev paliks papildu iespēja. Nezinu, skaties pats. Izvēlies riskēt, vai riskē, bet vai tā ir palīdzē atbilde? Nezinu. Domāju, ka tā, jā. Tā nav variantu. Tā ir tava galējā atbilde, izvēlēs A variantu? Jā. Jo, tad... nu... Zeme ir reāli diezgan maza. Un mazāka pa pārējām, tā kā. Nu, es vienkārši tā, nu... Ierubu to bildi, tā kā... Smadzenē. Jo visu Saules sistēmas bildi. Bet tu zini, kādas ir... Zeme ir laikam trešā planēta no Saules. Bet tas jau neko nenozīmē, ka viņa trešā no Saules. Nē, tas... es vispār saku. Jā, un viņai mazākā, pa lielam. Jā.
Tātad Jāzeps izvēlās neizvēlēties. Papildu iespēju. Šajā gadījumā izvēlās riskēt. Un savu atbildi. Atkal kamera nolagoja. Jā, nolagoja. Bet ir viskārtībā, Un savu... Man te visu laiku manās. Vislabi. Un savu... Tava galējā atbilde ir A. Protams. Tā ir tava galējā? Vajag vienkārši iebremzēja, kamēr es ierbīju to fizu. Atgādini Jāzep, ka tev vēl ir iespēja pamainīt savu atbildi. Kur ir mazākā planēta Saules sistēmā? Zeme, Jupiters, Merkurijs, Urāns. Jāzep, tu izvēlies Zeme, tā ir tava pati galvenā beigu atbildi un vispār tu nemainīsi, tu esi pārliecināts, ka tā ir Zeme. Varētu būt, jā. Jāzep, jā vai nē, vai tu mainīsi atbildi? Es nemainīšu, nu ja reiz ir uztekt. Es varu pamainīt uz citu. Domā, ka nav vajadzība, šoreiz būs labi. Jāzep, tava galējā atbilde ir A Zeme, jā vai nē? Protams, ka jā. Un atbilde ir... Fāk, Merkurijs, jop. Nepareizā, Jāzep. Tādā veidā, Jāzep... Kausmīgi, interesants. Jāzep, nu kā tā, nu kā tā? Tādā veidā tev sadek visi tavi iespējamie 20-25 eiro, un tev paliek tikai cietā summa 10 eiro. Jā, viss kārtībā. Jā, tik tiešām, Jāzep. Nav ko iespirkt. Nē, nav ko iespirkt. Mēs jau varētu kādu dienu arī atkārtot, vai ne? Kādu citu dienu atkal tev pasaukt. Varbūt, zi kā, varbūt kaut kādu tēmu noteikt, varbūt, lai tā kā sagatavotos, varbūt. Bet es ticu, jā, par planētām Saules sistēmā tas nav ikdienas jautājums. Es te arī būtu pasēdējis padomājis, bet es tavā vietā būtu ņēmis papildu iespēju. Nezinu, kāpēc tu neņēmi. Bet es reāli divas jau tāpēc kārtas izniekot. Nu kāda starpība? Nu būtu trīs... Es izniekot, jā, vairāk viņa nav un viss nav. Nu būtu trīs pēc kārtas, nekas traks, nu. Jāzep, kamera ielagoja. Nā, viskārtībā, Man tur zvanīt, bez jārā. Nu tagad tu varēsi pēc strīma paņemt un pazvanīt un pateikt visu, ko tu domā. Tāvot. Jā, nu, kā saka, 10 eiro tu esi uzvarējis, Jāzep, ar to mēs vienosimies, pēc strīma es vienošos, kā tev tos 10 eiro nogādāt. Problēma nav. Bet tagad ir laiks, kad tu vari atbildēt uz jautājumiem, varbūt čatā, tu vari atvērt čatu tagad droši. Un atbildēt uz jautājumiem, varbūt kādam čatā ir kaut kādi jautājumi, ko pajautāt Jāzepam. Merkurijs nav gramatiski pareizi, planēta ir Merkurs. Nu, šajā gadījumā, man liekas, ja pat tev ir taisnība, es domāju, ka nav nekādas starpības. Darren, bro, paldies tev liels pa pītaku. Darren, paldies liels pa pītaku, bro. Paldies liels. Paldies. Jāzep, tu esi sabaidājies? Nekas traks? Nā, viskārtībā. Nekas traks. Lasu čatu, te baigi. Jā, nu žēl, es biju domājis, ka būs tālāk aizies. Tie pirmie 5 jautājumi tev tik labi aizgāja, ka likās, ka nu visi Jāzeps iet uz galveno uzvaru. Nu labi, piekrītu tur ar tiem ēdieniem varbūt bija bišī pavilka. Bet, nu jā, planētas arī, planētas. Es jau nezinu, kāds būtu nākamais jautājums, varbūt nākamais jautājums arī būtu baigi grūtais. Tā, laižam viņu tālāk, es diemžēl nevaru, ja viņš atbild nepareizi, tad viss spēle ir jāsāk no sākuma. Cik var kļūdīties ar jautājumiem? Nula, nevienu reizi nedrīkst kļūdīties, visas jāatbild pareizi. Merkurs un Merkurijs ir divas dažādas planētas, jā, nezināju. Man liekas, ka es uzrakstīju pareizi Merkurijs. UK. Ok. Oi, jūs esat tādi čatā eksperti, šausmas. Ko domā, Jāzep? Ko
Obijas galvenais uzrakstījis ir. Man ir jautājums. Merkurs ir pareizi. Mums te nepareizi jautājums ir uzrakstīts. Merkurijs. Merkurs, bet man liekas, ka te baigi neko nemainītu. Ja pat būtu Merkurs. Te man liekas neko nemainītu. Ok, es piekrītu, jā, ka varbūt es esmu nošāvis greizi un uzrakstījis Merkurs, bet Merkurijs, bet šajā gadījumā čat te neko, tas neko nemainītu. Negribu neko pārmazīt, tā planētas Merkurijs nav. Jā, es tagad paskatījos, man liekas, ka jūs tāda ekspertē, jūs uzreiz to čatā nerakstījāt, neskāpēc. Jūs to čatā uzreiz nerakstījāt, būtu rakstījuši jūs uzreiz, es būtu pačikojis, vienkārši palaidis tālāk, nekas traks nebūtu. Jā, bet nu, anyway, šajā gadījumā nesagāja. Bišku nesagāja. Fredijs Merkurijs, jā, man liekas, es ar to kaut ko tur sajaucu. Ok, nu ko jāzap? Ir kādi vēl pēdējie vārdi čatam? Jāzap, kaut ko teiksi? Nē, galvenais tevis vienu. Es nevaru turpināt, diemžēl. Jā, to zinu. Nē, es tur čatam atbildu. Kumēs next? Oj. Ja Merkurs ir nepareizs, tad nākamā uz Zeme un viņam būtu pareizi. Bet kāpēc? Jā, tas reāli, tas riktīgi, tur reāli, nu, sačakarēja visi to. Jo zinām, bļāds, Merkurijs nav tak. Pirmo reizi vispār tā dzirdi, jo... Nu, ja tur būtu Merkurs, tu paņemtu Merkūru. No jā, tad... Nu, Nu, nestāsti pasakas tagad, ja tur būtu Merkurs, tu paņemtu Merkuru. Nē, Merkurijs, bļāns, tur tādu es vispār tur dzirdējis nebiju. Nu, pagai, kāpēc tu uzreiz neteici? Kāpēc tu uzreiz neteici? Kāpēc tu neteici, ka, ģipā, kas ir Merkurijs? Nē, es vienkārši tā aizdomājos, jā. Palsīju bišķīt čatu un jā, tur ir viņiem tur. Nē, es piekrītu, ka šajā gadījumā es bišķīt sapisos, jā, bet es redzu, ka šeit tas tāpat tās neko nemaina. Tas tā kā, tas nu, tā ir, tas nekā nemaina, tu tāpat būtu ņēmis zemi, jo tur būtu Merkurs, tu saki, ka tu ņemtu Merkuru, es tev neticu. Paļu vasa neņemtu, tu ņemtu tāpat zemi. Nē, tur tie jautājumi, tās atbildes tā interesanti sarakstītas, tev tur... Jā, būs bišķīt jāpieliek roka pie jautājumiem, jāpiekrīt. Jā. No, kas? Teiksim tā pie pareizrakstības. Jā, pie pareizrakstības. Vairāk vai mazāk. Uh-huh. Labi, izdarīsim. Tiks paņems, kā uzskatīts, tā kā par... nu, ar katru reizi ar vienu labāk, es nezinu, kā to pateikt. Nākamreiz būs labāk. Labi, Jāzap, es iešu izlauzēt somu ar tevi, tad mēs pēc streama šito te izlemsim, kā mēs darīsim, ja? Tā var darīt, jā. Davai, Jāzap, paldies, ka bija. Kaut kādi pēdējie vārdi čatam? Kaut ko teiksi, neteiksi? Domāju, ka nē. Nē, neteiksi. Labi. Ok. Nu, davai, Jāzap, paldies tev. Tiekamies tad vēlāk pēc streama. Jā? Yeah? Ok. Davai, paldies, ka piedalījies, davai, čau. Brie, nu Jāzaps normāli nodev. Tā, TikTok, streams TikTokā, kas ir, es TikTokā slēdzu ārā, nākat visi uz YouTube. Ja kāds nevar atrast YouTube, tad es jums to iemetīšu linku čatiņā. Links čatā ir TikTokā. TikTokā paldies, ka skatījāties. TikTokā es slēdzu ārā. Tiekamies YouTubeā. Tā. Jā, šitas bija grūti. Šitas bija grūti. Es savu vainu atzīstu. Es diemžēl, ja varētu čat, es noteikti turpinātu. Arī ar visu to, ka viņš ir tā kā ķipa atbildējis nepareizi, vai ne? Es turpinātu, bet es diemžēl to nevaru izdarīt.
Nav iespējams to izdarīt, ja atbilde nepareiza, atbilde nepareiza visam, tad viss ir jāsāk no sākuma. Jā, tik tiešām Merkūrijs, es nezinu, no kurienes es dabūju Merkūrijs, bet es no viņa no kaut kurienes dabūju. Goda vārds, es no kaut kurienes dabūju. Kāpēc bija, kāpēc tā bija, es nezinu, ir Merkūrs. Nu, tā ir mana, tā ir mana, mana, kā saka, mana vaina, bet es nezinu, mēs pie tā jautājuma sēdējām ļoti ilgi, un es nezinu, kāpēc čatā neviens nerakstīja, ka nav tādas planētas, ir, ir Merkurs. Es zinu, ka rakstīja Epifānija, viņa rakstīja, ka tehniski, bet vajadzēja tā žoska uzrakstīt, ka... Ka tā un tā, un tad es vienkārši būtu paņēmis to jautājumu un izlaidis, un tad mēs varētu, nu, tipā, atbildējis pats pareizi būtu atbildējis, un mēs ietu tālāk. Varbūt angliski Merkurī, varbūt tāpēc, varbūt, jā, varbūt no angļu valodas es kaut kādā veidā paņēmu, jā, nu, my bad, bet šajā gadījumā tas tāpatās neko nemainītu. Ok, čat, tagad būs giveaways, būs ātrais giveaways uz... Jāgermeistara somu. Uz Jāgermeistara somu. Viss, kas ir jāizdara, ir jāpieseko man Instagramā. Instagrams ir iepinots augšā čatā. Ja jums gadījumā vajag Instagramu, tad varat paņemt viņu stream aprakstā, vai arī rekord links ir čatiņā. Ja rekord ir links čatiņā, varat iet un piesekot. Obligāti jābūt manam Instagram sekotājam. Un čatā, čatā tagad... Būs jāieraksta, tas ir, pagaidiet, tas ir Twitch chat, man jāpamaina koncert, tad pamainīšu iešu caur YouTube, lai, ja kā saka, lai tur viss ir. Šā, sekundačku, pažalsta, kas pa piesņu. Blin, bet Jāzaps tās baigi satraucies, izskatījās, ne, uz beigām, baigi šitā te. Man liekas, viņu, jūs tie, kas viņam tur zvanījās, jūs viņu baigi nositāt. Viņš tik labi gāja, jūs tur sākāt zvanīties, un viņš bišķīt pazuda ar visu to zvanīšanos. Tā, ok, modi arī var piedalīties, un vārds ir Soma. Izsaukuma zīme Soma, lai piedalītos tagad. Jāraksta ir tagad, izsaukuma zīme Soma. Atgādinu vēlreiz, lai pieteiktos giveaway'am. Ir jābūt manam Instagram sekotājam, re, kur ir mans Instagrams, un jāieraksta čatā izsaukuma zīme Soma. Viss vairāk nekas nav jādara. Kā tikko būs uzvarētājs, uzvarētāja minūtes laikā būs jāieraksta savus Instagram nicknames, es vienkārši uzreiz paskatīšos, vai ne? Tā, kāpēc te vēl nula user ir? Es aiziešu ātru stoli, ceru, ka viss būs kārtība, kad atnākšu. Tiekamies pēc pāris minūtēm, es stoli te aiziešu, šabuš back. Jo, es back. A kāpēc nerāda kreisajā pusē? Dīvaini.
Pagaidi, viss tik ir pareizi. Kāpēc viņš te nerāda? Ā, pagaidi, moš man nav... Bļaķi, čat, pagaidiet, moš viņš man nav... Man tā... Nē, nu ir tas Nightbots arī. Tak jābūt. Moš viņš nav pieejams... Moš viņš nav iekšā... Join channel. Ak, dievs! Pagaidiet, man nebija Nightbots čatā. Tāpēc viņš arī neņēma. Pamēģina tagad. Paraksta tagad izsaukuma zīme Soma. Viņš tik parādīsies, neparādīsies. O, Darren, paldies pa pitaku. Paldies, Darren, pa pitaku. Ieraksti čatā, Darren, kaut ko, es tev iedošu moderatoru. Paldies, Darren, Dels, paldies. Galkas tapit kā kelnen saitoja. Tad, kur ir Darens? Ja to ilgi neesi izmantojis, viņš izlīvo. Jā, viņš bija izlīvojis, es viņu 100 gadus neesi izmantojis. Tā, kur ir Darens? Man jāiedot viņam moderators. Nu, tagad varbūt ar dīlai būs. Var arī nebūs, varbūt. Nē, tagad viņš ir it kā, vai ne? Tagad viņš ir man kanālā. Nezinu, nerāda. Darren, kur tu esi? Es Darrenu čatā neredzu. Jūs varat sekundīt nerakstīt izsaukuma zīme Soma? Es neredzu Darrenu. Darrens arī neko neraksta. Paldies tev, Darren. Nezinu, kā tev iedot moderātori, ja tu neko neraksti čatā. Labi, Darren, ar tevi vēlāk tiksim galā. Kaut kā iedošu kaut kad. Jā, paldies. Paprasīju nerakstīt somu, jūs vēl vairāk sākat rakstīt somu. Paldies, liels, jā. Tiešām ļoti labi. Kā man izdarīt, lai viņš man... lai viņš parādītos, lai jūzeri te parādītos? Pagaidiet sekundīti. Community settings... Kā pievienot? Tā, es laikam pievienoju. Man vajadzēja viņu pievienot kā moderatoru. I guess. Ok, pārbaudīsim tagad. Tirsā, tas giveaways. Kāpēc viņš negrib strādāt? Viņš man čata arī nav tā naibota. Please help, iedodat helpu, ko man darīt? What the fuck? Caur ko vēl var giveaway uztaisīt? Iedodat idejas, caur ko vēl varētu giveaway uztaisīt? Pareizais konts? Nu jā! Nu jā, General Exa. Es tak caur General Exa streamoju, jā, General Exa. Viņš nav, es esmu pievienojis to Nightbotu stulbo, viņš tāpatās nav. Ok, pagai, viņš parādīja top 4 tagad. Moš tagad saies kaut kas. Viņš top 4 pēkšņi parādīja. Restartē lapu un ieraksti jaunu keywordu? Tak jau taisīju. Jaunu keywordu? Nu, davai jauns keywords būs ne Soma, bet izsaukuma zīme Sumka. Sumka. Nu, tipa šitā. Raksta šitā izsaukuma zīme Sumka. Jā, izsaukuma zumba Sumka ir. Ir, aizgāja.
Tā, chat vēlreiz. Paldies, Norbertu. Jā, tā bija pareizā, kā izdarīt. Tātad, kā piedalīties giveawayā? Sorry, izsaukuma zīme soma nestrādā, būs sumka. Karoči, rakstam čatā izsaukuma zīme sumka un piesakojam man Instagramā. Viss, tas ir viss, kas ir jādara. Rekur ir mans Instagrams. Ja kāds nezina, rekur ir čatiņā iemetīšu linku uz savu Instagramu. Jābūt obligāti Instagram followeram un čatā jāraksta izsaukuma zīme sumka. Tā kā tas ir rādīts šeit. Tā Dara nu tikko redzēja čatā. Tā Daren. Rekord ņem Daren moderatoru. Ņem moderatoru. O tāvot. Nu kamēr jūs uzrakstat, jūs varat paralēli uzrakstīt, kā jums šodien streams patika. Man tā so-so, ja godīgi. Man likās, ka Jāzaps bišķīt kaut kur nošmaucās, bet ne speciāli, bet kaut kā varbūt ņem tur tā sanāca. Un es esmu bēdīgs par savu to jautājumu, ko es palaidu garām. Kaut kādā veidā Merkūriju iemauc, nevis Merkūrs. Kaut arī tas neko baigi daudz nemainītu, bet nu still, zin kā. Still likās stūbi, ka es varēju pieļaut tādu kļūdu. YouTube nevajag sekot? Nu, ja es to neesmu pateicis, tad nevajag. Var arī YouTube'ā nesekot, bet es būšu ļoti priecīgs, ka jūs piesekosiet man arī YouTube'ā, es būšu priecīgs, bet tas nebūs baigi obligāti, tā kā nekas traks. Mums šodien jauns skatītāja rekords nebija. Rebeka teica, ka mums bija 1800, ja nemaldos, vai ne? Vai es kaut kur palaidu garām? Man esmu bija štuka 800. Jā, 1801, let's go, tas tam jābūt rekordam, jā, paldies liels. Paldies liels. Tā, es lasu čato, es redzu izsaukumu zīme sumu, ka jūs te visi mēģināt piedalīties giveawayā, viss kārtībā. Es domāju, ka mēs rollosim kaut kādos 11, bišķi pāri 11, 10, kaut kur 11, 12, tā apmēram, tā kāds 5 minūtes vēl iedošu. Gribu ar jums bišķi parunāties, varbūt jums kaut kādi ieteikumi, varbūt jums ir kaut kādi komentāri. Jā, taču kaut ko izmanto jūras arī, bet ne tik atklāti. Okei, kādi vēl ir komentāri, ko jūs vēl varat pateikt par šodienu? Top 10 vai viens, ko uzgriezīs? Nē, vienkārši viens cilvēks un viss arī tas ir uzvar. Varu Kirito sarunāt, zinu viņu nākamo grausto miljonāru. Nevajag. Kirito neaiztiekat lūdzu. Kirito ir Kirito ar mazo zaķīti vai kā tur viņam bija, tā kā tur nevajag aiztiekt. Nākamais, ko es plānoju, es jums varu, kamēr jūs esat streamā, tie, kas ir palikuši man lojālie skatītāji. Hamburgas arī ir liela kļūda. Hamburgas vienmaldos nav liela kļūda. Es nezinu, no kurienes tas bija Bazili jautājums, bet viss arī neuzrakstīja, no kurienes ir source. Varbūt vajadzēja vienkārši burgers tur ielikt, nevis hamburgers. Līdz ko telefons pazuda, tā arī sabēdājās. Jā, tas gan true. Varētu nu nedaudz prātīgāku viesi nākamreiz. Okei, Jāzaps nebija pietiekami prātīgs, Jāzaps bija diezgan okei. Uzaicinu Baču spēli vai Riganite. Varētu, jā, ar Baču, ar Riganite varētu, es domāju, kaut ko sabazarēt, bet ar Baču ir tā, ka Bačam ir jāmaksā, zin kā, man tas budžets ir, cik ir. Ja Jāzaps šodien uzvarētu, viņš dabūtu Sotaku. Bet tā man viņam desmitnieks jādot, un tas viss no manas, no savas kabatas līdz ar to, lai Bača piedalītos vai kaut kādu cieto summiņu, vēl plus viņš var uzvarēt, zin kā, nu tā kā, ne nav jau baigi daudz, ne, bet nu still, zin kā, nu, neesmu jau tas te, lai katru reizi mauktu. Varu tev Gingermaine sarunāt. Gingermaine nebija gadījumā artists, ja, kaut kāds artists, reperis, nu, tur kaut dziedātājs, vai ne? Varētu tikmēr timer likt uz atbildēšanu pareizā. Nē, timer, es domāju, nē. Nākamreiz striktākus noteikumus. Nē, es domāju, noteikumu nevajag. Vienkārši Jāzaps ilgi domāja, bet tas nav nekas. Kad nākamais nāk, tad lai kameras ir tikai redz klaviatūru, savādāk čīto visu uz nebēdu. Nu es nezinu, bļē, nopiet čīto, nu Armands manuprāt vispār nečītoja.
Ar mans nečītojumu bija riktīgi nais. Man liekas, ka tas viss ir atkarīgs no cilvēka. Laika limits nebūs. Es domāju, ka tas viss atkarīgs no cilvēka. Es domāju, ka es neteikšu, ko es nākamo gribu uzaicināt, bet ir ideja, ko nākamo varētu uzaicināt. Nākamais šitāds tipa streams miljonārs būs uz aprīli. Un aprīlī... Pagaidu, tas bija aprīlī, ja nemodos. Man liekas, ka tas bija aprīlī. Jā, aprīlī nāks Bruno no 371. Tas ir Pog. Viņš jau piekrita, viņš pateica, jā, viņš labprāt gribētu. 371 Bruno no 371. Uz graustu miljonārs. Ko sakat? Man liekas, ka tas ir nice. Neredzu čatiņā, Armands vienīgais bez čītiem bija. Jā, ar tā liekas, vai ne? Uz ko giveaways? Giveaways mums ir uz somu. Giveaways mums ir uz somu. Kā jūs gribat, varbūt ieliekam 5 cilvēkus ratā, jūs baigi daudz esat cilvēki pieteikušies. Varbūt izvēlamies 5 cilvēkus, ieliekam ratā un pēdējais, kurš paliek ratā uzvar. Gribat tā? Gribat tā? Gribat tā? Es domāju, ka gribat. Man bišķi dīlējs ir. Edgars Nadziņ, paldies par Eriku. Edgars Nadziņs, Aidava, 1 euro. Kaus citatus strimus biazak grabetos pasum bijako galviu lozit un veru pateikt es pats nebutu izkadīčis labāk. Te bijako domāt pa nopietnam. Ok, paldies Nadziņ par komentāru, paldies. Šitāda strīme būs, pagaidām viņa būs YouTube'ā noteikti, bet, nu jā, viņa būs YouTube'ā. Es domāju, šo būs šitādas veidot YouTube'ā, tāpēc, ka YouTube'ā tomēr kaut kāda tā auditorija te ir bišķīt savākusies, baigi liela. Man Twitch'ā ar Armandu bija 800 laikam skatītāji, vai nekas nav maz, bet te YouTube'ā ar Jurku bija pagājušās tīmā 1500 un tagad ir šitas te jau... 1800, es domāju, ka mēs uz Next varētu pat divas pakas savākt, un tas būtu riktīgi krūta. Moši pat 18 bija top skatījumi, moši kaut pat 18... Būšu ļoti pateicies, jūs laiku streamam nospiedīsiet arī, zin kā, lai laiki saglabājās. Streams arī būs saglabāsies kā video. Tā, labi, redzēju, ka jūs gribat, lai ir rats, būs ar rats, karoči. Kā tur angliski rats bija? Vīl, karoči. Picker wheel, vore, kur ir tā, picker wheel, tie mūsu no iepriekšējās reizes palikušie. Ok, tātad būs 5 cilvēki ratā, pēdējais, kurš paliek iekšā ratā, tas arī uzvar, kurš paliek ratā, ja? Nevis uz ko uzkratīs šitas te, kas uzkratīs, tas skrīt ārā no rata. Kurš pēdējais paliek ratā, tas arī uzvar. Tātad pirmais mums ratā tiek N. Walters N. Kaut ko lādēt vai kas? Kāpēc nerāda? Kāpēc neko nerāda? Ok, Walter, ieraksti lūdzu savu Instagram nickname, es pārbaudīšu, vai tu man seko Instagramā. Visi, kas grib piedalīties, viss, kas ir jāizdara, ir jāieraksta čatā izsaukuma zīme sumka un jābūt manam Instagram followeram. Tas ir viss, kas ir jāizdara. Ejo, bro, N. Walters. N. Walters kaut ko raksta čatā. Čau, N. Walter, man lūdzu vajadzētu tavu Instagram nickname. Walters Romaško. Walters. Nu, ir ar apakšsvītru. Ir ar apakšsvītru. Nu jā, laikam tas ir īstais ar apakšsvītru, vai ne? Ar apakšsvītru laikam ir īstais. Bišķīt nepareizi. Nu, tāda nav, tev ir apakšsvītra. Ar apakšsvītru man seko. Pēc kanāla panelis. Kur laika atskaita? Nezinu, kāpēc nav laika atskaits. Ok, nākamais. GGVP. Kāpēc laiks neiet? Pats gaidīšu tad minūte. GGVP, ieraksta lūdzu savu Instagram nickname. Dīvains naikbots, ja godīgi. GGVP, gaidam,
Vēl 40 sekundes. Nu ir principā dīlēs, kamēr līdz viņiem aiziet, tikmēr jā, tikmēr varētu būt, ka viņi vēl neredz nemaz. Bet nu principā minūtē vajadzētu būt pietiekami, lai pamanītu, ka tu esi ticis ratā un tev jāraksta savus Instagrams. Keep that... Keep that kušu... Ok, follow back man rāda. Ok, nice, tad viss kārtībā. Tad visi kārtībā, tu man seko. Tā, vēl ir 3 spoti ratā atgādina, lai piedalītos giveawayā, jāieraksta izsaukuma zīme sumka un jābūt manam Instagram followeram. Next one. Rimants. Ok, Rimantu es esmu dzirdējis. Rimants, please, Instagram nickname. Please, Instagram nickname. 11.17. Gadījumā viņam tā arī nav Rimants, kaut kāds Rimants. Gaidu. Gaidu Instagram nickname, bro. Rimantiņ. Rimantiņ mans mazais. Rimants. Ok, Rimants. Es viņam pat followoju. Un viņš man arī followo. Ok, nice. Viss kārtībā. Rimants tiek iekšā ratā. Es saglabāšu šitā, lai uzreiz Instagramā pēc tam varētu rakstīt. Tā, vēl 2 spoti. Vēl 2 spoti čat. Izsaukuma zīme sumka. Protams, uzvarētājiem es pie somas klāt vēl pielikšu uzlīmes kaut kādas. Man te ir kaut kādas uzlīmītes. Nu, ja ir 18 gadi, es vēl kādu monsterīti varu piemest klāt. Bet būs jāpierāda, ka ir 18 gadi, ja vēlēs. Jekindars vinē 2-0. Nice, krūta. Ok, griežam nākamais uzvarētājs. Pro litra bolists 420. Pro litra bolists. Brat, ka tev ir viena minūte. 18.30, vsio, ja neatbildi, gagašička tev. Šitā baigā piesņa. Nādziņ, paldies par Eriku. Nākamies gan vajadzētu tāds jautājums par video kārtā. Nākamreiz gan nevahādzētu tādus jauda jūmas par video kārtam jo vispār TAA uzreiz bija grūti pamanīt siro es domāju ka bija GeForce nevis ka tur bija rakstīts untads jauda jums j... Ričīts GG nav tāda konta. Nav tāda konta Ričīts GG. Ričīts GG. Tāda konta nav. I guess mēs rerolojam, ja? Ja mēs rerolojam, ja viņš tagad varēja jau uzreiz piesekot, un tad būtu viss kārtībā, bet nav tāda konta. Vēl varēs uzrakstīšu. Ričīts GG. Tagad pēkšņi parādījās. Nā, bro, viņš tikko parādījās, iepriekš nebija. Ričīts GG. Nu labi, nezinu. Nu nebija guda vārds, kad es rakstīju followerus, nebija. Es tev varu pasīties. 3 minūtes atpakaļ man piesekoja. 3 minūtes atpakaļ piesekoja. Bļē, cik laiks bija, mēs nepaņēmām laiku. 3 minūtes atpakaļ viņš piesekoja. Rāda Instagramā 3 minūtes atpakaļ, kad piesekoja. Man liekas, ka apisjons, ne? Reroll. Man liekas, vecais reroll. Tu uzvarēji un tu uzreiz piesekoji un tieši pagāja tās minūtes. Sorry, vecais. Fender. Gaidu Fender. Fender.
Fender, bratka. Fender. Ierakstīju savu Instagram niknēmu. Ralfs. MR. Ralfs MR. O, tāds ir. O, tas ar šito visi kārtībā ir sekotājs. Uzreiz parādījās. Ok, pēdējā vieta paliek ratā, čat. Pēdējā vieta. Nākamais ir pēdējā vieta. Visvairāk vietas nebūs. Kas jādara? Ierakstam čatā izsaukuma zīme sumka un piesakojam man Instagramā. Tas ir divi galvenie noteikumi. Visvairāk nekas nav jādara. Iedoda vēl minūtu, varbūt kāds laimīgais varbūt kāds dabos. Varbūt kāds laimīgais dabos. Vienu minūtu atpakaļ piesakoja. Ne, rādīja Instagramā, ka 3 minūtes atpakaļ piesakoja, bet viņš tā kā sākumā vispār nekur nerādījās un tad pēkšņi parādījās tas konts. Cik galka dabūja? Galka uzvarēja 10 eiro. Bet viņam nebija viegli jautājumi. Es teiktu, ka Jāzepam otrajā līmenī nebija galīgi viegli jautājumi. Galīgi viegli nebija. Es teiktu, ka man arī būtu jāpadomā. Re, kur ir atbalstītājs Edgars Nadziņš, viņš arī saka, ka viņam arī būtu jāpadomā. Savu nav tik viegli viss. Nav tik viegli. Dziemajā sumka, alo garāž. Ok, pēdējais, kurš tiek ratā un ir potenciālais uzvarētājs, ir Matīs. Matīs, lūdzu savu Instagram niknēmu iedot. Tev ir viena minūte, gaidu. Tev ir viena minūte. Matīs. Šitas baigais antiskams. Es actually redzu, kad šitas te pēdējie, kuri piesakoja man. So, ja Matīs, tu man piesekos fiksi un ierakstīs niknēmu, es redzēšu, ka viņš tikai minūtu atpakaļ piesekoja. Jautājumi par 4 klasniekiem? Nu, es arī visus 4 klasnieku jautājumus neatceros. Šā. Šā, tev ir 10 sekundes palicis, bratka. 10 sekundes, bratka. Madar, tu čatā esi? Vajadzēs no šitā strīma atkal klipiņus. No šitā strīma vajadzēs klipiņus. Tā, bratka, minūte ir pagājusi, sorry. Minūte ir pagājusi, next one. Laurija M, gaidu tavu Instagram niknēmi čatā. Zagļu kantoris. Šā laba pjesņa. Šā pjesņa bija populāra vienu brīdi. Man ļoti patika. Tā. A cik laiks pagāja? Ā, nu 15 sekundes vēl. Atkal, ierakstīja izsaukuma zīmes sumka un pazada no čata. Imagine, abija iespēja uzvarēt. Ok, next one. Alisa Lapsa. Oh. Cerams, ka meitene. Tā ir redzēta visādi oļegi. Zem visādām meiteņu niknēmiem. Alisa Lapsa, tev ir viena minūta, lai ierakstītu savu Instagram niknēmu. Es gaidu jau, man jau Instagrams jau ir gatavs jau. Gatavāks par gatavu. Esmu ready. Es esmu minūti pamaz. Alice ze labs. O, ir. Uzreiz ir back. Vso. Nav pat nekas jāgaida. Ideāli viss. Nē, viss kārtībā. Tā, pagaidiet, pastīšos vai tikko nepiesakoja. Zin kā gadās. Tikko piesakoja. Ā, nē, viss chill, viss safe. Ok, visi varat vairāk nerakstīt, tāpēc, ka mums ir 5 cilvēki ratā. Mums ir 5 cilvēki ratā, un pēdējais, kurš paliek ratā, uzvar sumku.
Uzvar sumku, un ja tev ir 18 gadi no šiem 5, tu uzvarētājs esi, tu paliec ratā pēdējais, un tev ir 18 gadi, es sumka, nu tev vēl būs man jāpierāda, ka tev ir 18 gadi, zin kā, tur personas kodiņš kaut kāds tur vēl pasīte jāatsūta, zin kā, vēl neskas. Karoče, es ielikšu iekšā monsterīšus vēl, monsterīšus un savas uzlīmes pa defu, bet vēl klāt būs monsterīša. Ok, let's go! Pirmais no rata krīt ārā. Sumka, sumka, somiņa, somiņa, somīte, somīte. Ralfs! Ralf, tu krīti ārā! Bratka, Ralf, tu krīti ārā. Paldies, ka piedalījies, bet tu nevarēsi uzvarēt sumku. Nākamais, kurš krīt ārā. Modi var iedot, lai redzētu čatā. Ko lai redzētu čatā? Ko iedot? Bankas numuru arī vajag, jā, obligāti. Nu, bankas numuru, paškam bankas numuru, zēs visu internetu banku dodu. Valters Romaško krīt ārā. Valter Romaško, paldies, ka piedalījies, bet tu krīti ārā. Trīs cilvēki paliek. Valters Romaško iet manā skolā, nu varēs paspiest viņam roku pateikt. Haha, tu zaudēji. Nākamais, kurš krīt ārā no rata, ir... Alice Zelapsa, vienīgā meitene, laikam šitajā te, nu visticamākais. Diemžēl, woman, Alice Zelapsa, paldies, ka piedalījies, bet tu krīti ārā, nu nekas nākamreiz paveiksies. Ratā paliek Rīmants un keep that shup on me. Ok. Kurš pēdējais paliek ratā, tagad kurš pēdējais ir paliek ratā, nevis kurš uz ko parāda, bet kurš paliek ratā, tas ir uzvarētājs. Ja? Tagad kāds izkritīs ārā un tas, kurš paliks, tas ir uzvarētājs. Sjo, griežam. Bļaģi, es iespinoju kārtīgi. Spinoju. Un ratā paliek Rīmants! Rīmant, apsaicu, bro. Apsveic, Rīmant, tu esi uzvarētājs. Tu dabūsi sumku. Tu dabūsi sumku ar monsterīšiem iespējams, ja tev ir 18. Zaz, tev ir 18 vai tev nav 18? Apsveic, Rīmant. Apsveic. Rīmants, bļē, kaut kur jāpieraksta. Jāieraksta viņam, kāds viņam niknējums tā arī bija. Viņam bija Rīmants. Rīmants. Jā, viņam bija Rīmants. Sumka, es uzrakstīšu, lai neaizmirstu. Ok, nu ko, lai es jums saku? Es jums saku lielu paldies, ka bijāt šovakar ar mani. Ja vēlaties turpmāk skatīties šāda tipa streamas ar citiem viesiem, es domāju, ka varbūt mums sanāks vēl kādu reizi uzstrīmot ar Jāzepu, vai ar Jūri, vai ar Armandu, nu arī ar citiem viesiem, tad noteikti sekojiet šim YouTube kanālam. Ikdienas streami iekš Twitch'a arī notiek, varat piesakot man Twitch'ā, pieņemsim, rītdien būs spēlīšu streams Twitch'ā. Rekuri mans Twitch, būšu ļoti pateicīgs, ja nāksiet Twitch'ā, tāpēc, ka Twitch'ā pārsvarā ir visi streami. Un tādi šova streami, kā šis, ir tikai vienreiz mēnesī YouTube'ā, var teikt, un viss. Piesakojiet Instagram'am, kaču visur piesakojiet, visur ienākat iekšā, tur Discord's ir arī iepinots, nākat Discord'ā, tur ir jautri. Visi nākat iekšā, nākamais viesis iespējams ir Bruno no 371, vēl neesmu 100% pārliecināts, bet gan jau ka būs. Būšu priecīgs, paldies, ka skatījāties streamu un tiekamies nākamo reizi. Paldies vēlreiz visiem par atbalstu, paldies, ka skatījāties. Atā, čau, tiekamies rītdien Twitch'ā šeit, rītdien būs streams šeit Twitch'ā. Paldies, ka skatījāties un atā, čau.